Nedēļu mums rakstīja iedzīvotāji. Protams, viņi pretī dzīvo, tiek nolikti maisi, tiek nolikts viss vārns, viņas iznēsā visu. Jūs neesat neviens, jūs sabiedrību neesat informējis. Neesat informējuši. Es domāju, kapos iemest, jūs stāties priekšā kapu konteinerī, aizbraukt un samest riepas. Jā, bet mums vajadzētu, mums tas ir ārpus. Jā, bet mums ir ārpus. Labdien, cienījamie klausītāji, skatītāji. Un, jā, vēlāk arī laikraksta lasītāji. Šoreiz mums tāda neparasta nedēļas saruna. Varētu teikt, ka pat diez vai tas būs rubrikā nedēļas saruna. Šis noteikti būs mums diskusiju raidījums. Un jāsaka tā, ka šī ir otrā diskusija, kopš mēs viņu filmējam, un otrā tieši par vienu un to pašu tematu. 2021. gadā tāda lielāka diskusija šeit studijā vai redakcijā bija arī par atkritumu apsaimniekošanu. Toreiz mēs runājam par šiem te slēgtajām atkritumu konteineru vietām, jo daudz dzīvokļu māju iedzīvotājiem ir pārāk daudz jāmaksā, trūkst uzskaites un risinājums tika atrasts šajā diskusijā. Tas bija pirms 5 gadiem jau, un jāsaka tā, ka tas pilnībā vēl nav atrisinājies visās daudz dzīvokļu namu sētās, un šiem namiem apsaimniekotājs ar apsaimniekotāju atbalstu un pašu iedzīvotāju iniciatīvu vēl nav šīs slēgtās atkritumu savākšanas vietas izveidots, bet mūsu novērojums liecina, ka tomēr 5 gadi ilgi vai maz, bet pamazām šī problēma tiek risināta, un mēs jau varam novērot, ka tai mūsu diskusijai toreiz ir bijis labs rezultāts. Šoreiz iemesls atkal tā ir atkritumu apsaimniekošana. Un jāsaka tā, ka nekas neliecināja par to, ja par šiem atkritumiem iepriekšējā diskusijā mēs redzējām, ka krājās atkritumu kaudzes un viss ir neapmierināti un aug izmaksas par to, cik daudz dzīvokļu māju iedzīvotājiem ir jāmaksā par atkritumu savākšanu, šķirošanu un izvešanu par šo te apsaimniekošanu. Tad šobrīd, jāsaka tā, mums tas bija liels pārsteigums, un par to mums šoreiz ziņoja laikraksta lasītāji, ka lūk, viņi māja beigās jau staigā apkārt ar maisiņiem, jo, ja nemaldos, tad pirmais bija Veļģu mikrorajons, kur pamanīja, ka šajās te publiskajās dalīto atkritumu savākšanas vietās ir pazuduši konteineri. Kad mēs to sākām skaidrot 2. jūnijā, vēlāk arī 8. jūnijā preses konferences sēdē saņēmām ļoti dažādas atbildes. Ar faktiem tās netika pamatotas, kādēļ šie konteineri tiek novākti un tikšot novākti arī turpmāk. Tādu skaidru, īstu skaidrojumu un arī faktus mēs par to nedzirdējām, bet mēs toties ieskatījāmies vēsturē. Mēs ieskatījāmies vēsturē un redzējām, ka šeit tie dalīto atkritumu, iniciatīvai, labprātīgai, šogad aprit un tieši 2. jūnijā mūsu novadā aprita tieši 24 gadi, jo 2. jūnijā mēs pirmoreiz publicējam par to, ka ir jāsāk šo te dalīto atkritumu vākšanu un pārstrādi. Tātad mēs iekāpjam modernajā sabiedrībā. Tas ir tāds neliels ievads, bet šodien mēs ķersimies pie diskusijas, kāpēc, ko darīsim, kā risināsim tālāk šīs lietas. Un visaugstākās amatpersonas, kas par šo zina, ir šeit sanākuši šoreiz mums pie diskusiju galda redakcijā, un varbūt tad iepazīsimies ar tiem, kas šeit ir dalībnieki, iepazīstiniet ar sevi. Labdien! Es esmu Tukuma novada pašvaldības policijas priekšnieks. Pašvaldības policiju vadu pēc 20 dienām būs 2 gadi. Un jūs vārds uzvārds? Jānis Limbergs, jā. Es domāju, ka mēs jau tā redzam. Jā, līdz ar to, ka jūsu pieredze 30 gadi man nav šajā jautājumā, bet 2 gados esmu saskāries ar dažiem problēmu jautājumiem, ar kopējiem iespējamiem risinājumiem, kā varētu risināt šo te atkritumu apsaimniekošanas. Negribētos viņu izcelt kā problēmu, bet kā jautājumu, kas sadarbībā ar sabiedrību un ar domi, ar tāpat kapitāldeļu sabiedrību ir risināms. Ar jums jau mēs esam pazīstami, bet vēlreiz, ja gadienā kāds nepamanīja iepriekšējā mūsu sarunu. Pašvaldības komunālas nodaļas vadītājs Andris Kalnozots. Jūs? Tukuma novada komunālās nodaļas vides speciālists Roberts Šiliņš.
Mums pazīstams, ja kas arī kā dabas parka Engure, savulaik vadītājs. Joprojām. Joprojām vēl strādājot 2 amatos. Tad mums būs jāstarbojas drīz arī par šo. Un jauns biedrs, jauns vadītājs atkrituma apsaimniekošanas sabiedrībai Piejūra. Jā, man sauc Gaidis Celms, es esmu atkrituma apsaimniekošanas sabiedrības Piejūra valdes loceklis. 1 no 3. Joprojām. 1 no 2? 2 esat palikuši. Otrs ir Praušats kungs? Jā. Aha, joprojām esat. Jā, tā kā mēs atgādinām lasītājiem, skatītājiem, vēl joprojām ir spēkā vismaz 1 tiesvedības process. Jā, un tad Zaprašats kungs ir iesaistīts, jūs neesat šajā procesā iesaistīts nekādā veidā, nekāds status jums nav. Tieši tādēļ mēs, lai nerastos vēl kaut kāda papildus smagums jautājumi, par kuriem mums vēl papildus jārunā, tādēļ esam aicinājuši tieši jūs, jo, ja reiz cilvēks atnāk, mums vajadzētu arī uzdot visus jautājumus, kas publikai būtu, bet šobrīd mēs to tiesvedības jautājumu centīsimies atstāt malā. Šobrīd tieši par dalītajiem mēģināsim fokusēties tieši par šiem te dalītajiem atkritumiem. Un es jau te mazliet iezīmēju vēsturi, bet varu jums, kungi, neviens, kā jūs paši sakāt, jūs neesat šeit ne tos 24 gadus un pat ne 30, ko mēs te sākumā minējam. Tas ir tas laiks, kopš es vadu vienu vai otru laikrakstu šeit, tātad it kā esmu informēta par visiem notikumiem pašvaldībā, vismaz tā tam vajadzētu būt. Mēs zinām, ka tieši pirms šiem 24 gadiem nāca tāda iniciatīva, ka mēs sākam kaut ko pilnīgi jaunu. 17. jūnijā tika atklāti pirmie šie atkrituma apsaimniekošanas dalītie laukumi. Un kas bija svarīgākais šai 2002. gadā, laikrakstu žurnālistus aicināja piedalīties, visu komunu iesaistīties, ka mums ir jāveido sabiedrībai ir jāveido informatīvās kampaņas, lai cilvēki saprastu, ka šo te atkritumu, ka tā ir mūsu visu kopējo problēma, mūsu kopēja atbildība, un būtiskākais, kā to tiešām var risināt, ir šī te atbildīga dalīto atkritumu vākšana, iespējamā pārstrāde. Sākumā, starp citu, tika piedāvāti 5 dažādi konteineri. Sākumā šajā projektā iesaistījās komerc uzņēmējs Zaļais punkts, kas arī šos konteinerus pirka, piegādāja. Pašvaldības uzņēmums bija izveidot šos dalītos laukumus tieši uz pašvaldības zemes. Tas bija ilgs process. Sākumā bija 10 šie te laukumi, tepat Tukumā. Tālāk apvienojoties Tukuma novadam jau bija 200, man te tā vismaz rakstīts, ka vairāk nekā 200 šie te 220 publiskās dalītās savākšanas punkti. Kas ir noticis, kungi, ka mēs 22 gadus esam piedalījušies, mēs saskaitījām desmitiem publikācijas, ja ne simtiem. Vismaz 3 projekti vides, kuros mēs kā informatīvais atbalstītājs esam piedalījušies, kur mēs esam sabiedrība un esam gājuši ar šo te domu. Mums aizvien vairāk jāšķiro. Jāšķiro pirmkārt, ka tas ir atbildīgi, jo šo te šķirotos atkritumus varam pārstrādāt. Mums lētāk, kāpēc mēs esam pamatojuši? Tāpēc, ka tad arī būs lētāk šie te apsaimniekošanas nauda, atkritumu, kas aizvien dārgāk. Un trešais nosacījums, ko mums arī paredz šis lielais Eiropas plāns, kohēzijas nosacījumi, ka mums ir jāsamazina līdz 30. gadam, ir gandrīz līdz 90% ir jāsamazina apglabāto atkritumu apjoms. Kas ir noticis, kas ir mainījies šais nosacījumos? Es neatradu ne Eiropas regulā, ne mūsu atkrituma apsaimniekošanas likumā, kas liktu mainīt radikāli pretēji tātad reiz lēmtajam, un tagad mēs ņemam no šos dalītos atkritumus laukumus, jo tas, ir neizdevīgi. Kurš sāks? Es varbūt sākšu, jo mēs bijām iniciatori. Jā, ja mēs runājam par 24, 25 gadiem, jā, es Piejūrā strādāju 2 gadus, bet kopā nozarē es esmu 27 gadus, un es arī esmu bijis no pašiem pirmsākumiem, kā jūs teicāt, pie šo dalīto atkritumu savākšanas izveidi visā Latvijā. Jautājums ir tāds, ir uzstādīti šie, mēs runājam tikai par vienu sektoru, tas ir par privātu māju sektoru, ja? Ja mēs visi pareizi saprotam. Nē, mēs runājam par kopējo sektoru, jā, jo mums nav atkritumu. Patreiz iet runa tikai par privātiem sektoriem, kur mēs esam novākuši šos punktus.
Jūs neesat neviens, jūs sabiedrību neesat informējis. Neesat informējis. Labi. Es esmu gan privātās mājas, es neesmu nekā neesat informējis. Tā varbūt ir mūsu kļūda, ka mēs neesam informējuši līdz galam, bet esam gan sociālajos tīklos, gan publiskajā telpā esam sacījuši, ka mēs novācam... Kas ir publiskā telpa? Es atvainojos, man nav šobrīd tā konkrēti, kur, kas, ko un cik daudz mēs esam informējuši. To es jums tagad šī brīdī nevaru pateikt. Bet mēs esam novākuši šos 18 punktus, saucamos, kur bija jauktais iepakojums un stikla konteineri nolikt. Kāpēc tas tika darīts? Sākumā jau tā doma pirms 24 gadiem bija ļoti pareiza, ka iedzīvotājiem jānāk, jāšķiro un jāieliek šķirotie atkritumi šajos konteineros. Gadu laikā šī skaistā ideja, diemžēl, ir pazudusi, un tas, kas nonāk šajos iepakojuma konteineros, kam jābūt bija materiālam tādam, kur attiecīgi sašķirojas, var pēc tam tālāk nodot pārstrādai un saņemt par to naudu pretī. Ja? Un līdz ar to, ja mēs saņemam pretī naudu, līdz ar to arī maksas nepalielinās. Šajos konteineros ir ļoti daudz sadzīves atkritumu. Pēdējā laikā tas ir līdz 50% no tā, ko mēs savācam. Līdz ar to mēs pēc ilgām pārdomām tomēr veicām šo teiksim, darbību un šos konteinerus novācām. Kā jau tas izskanējis, ir, ko mēs piedāvājam, ja? Mēs piedāvājam jebkurai privātu īpašumam iegādāties konteinerus, mēs aizvedam tos pa velti, lai kompensētu šo konteineru noņemšanu. Tas ir konteiners iepakojumam plus konteiners stiklam, plus vēl konteiners bioloģijai, ja ir nepieciešams. Un šajā laikā mēs esam, pie mums ir griezušies iedzīvotāji. Šajā laikā no 12.05. līdz 30. jūnijam ir noslēgts Tukuma pilsētā 173 jaunas vienošanās par šiem dalītiem konteineriem. Ja mēs runājam to, ka uz 30. jūniju Tukumas pilsētā ir noslēgti līgumi, 2175 līgumi par sadzīves atkritumu izvešanu, tad 1000 ir noslēgts arī papildus vienošanas par šo dalīto atkritumu konteineru uzstādīšanu un izvešanu. Ja? Tas ir gandrīz 50%. Tas ir viens, ko es saku par to, ka šajos konteineros bija ļoti daudz sadzīves atkritumi, kas nepienākās. Plus nākošais, ko visticamāk kolēģi no pašvaldības apstiprinās, ka ap šiem konteineru laukumiem cilvēki ļaunprātīgi izmantoja par stihiskās izgātuves veidošanos. Tā, labi. Es trīs lietas redzu, kur man prasītos precizēt. Vispirms par jūs nepiekritāt, kur un kā ir informēts, bet tas ir ļoti būtiski, jo to paredz likums, to paredz arī jūsu līgums ar pašvaldību, to paredz jūsu nosacījumi jūsu darbībai, ka jums par jebkuru darbība ir iepriekš jāinformē. Ir līgumi, vai nu tie ir līgumi, vai nu tie divreiz gadā, jums ir pat kampaņa veidīgi, jūsu nosacījumos ir, ka divreiz gadā jums ir jāveic izglītojošs darbs un arī informēšana, tā skaitā arī mēdījos, un Facebook tīkls un sociālai tīkli nav mēdīji. Turklāt tās ir ārzemju kompānijas, kas Eiropas Savienībā tiek ierobežotas, tātad tam vajadzētu būt publiskajos nevis jūsu Facebook tīkls, nevis jūsu portāls, nevis pašvaldības portāls, bet reālos mēdījos, kas ir reģistrēti kā mēdīji. Varat ne pie mums iznāk tā, ka mēs tā kā spiežam no jums naudu, bet to jums paredz likums un jums bija jāinformē. Otrs arī šie privāti īpašnieki. Jūs katru mēnesi piestādat līgumus, vai tie ir attālināti vai pa pastu, arī šajos jums informācija bija jāsniedz. Šāda informācija es arī esmu kā jūsu klients, un es varu to apliecināt. Mēs arī izdrukājam un arī prasījām tiem iedzīvotājiem, kas pie mums žēlojās par notikumiem. Nevienu jūs neesat informējuši. Es tiešām nezinu, kā jums ir izdevies noslēgt šos papildu līgumus, jo ar visiem, ko mēs runājam, absolūti šai jaunai kārtībai iebilst. Tas ir viens. Šī informācija nav, un mēs kaut kādu skaidrojumu jums būs jāsniedz, jo tas ir likuma pārkāpums. Mēs tālāk vērsīsimies gan pie pašvaldības, gan pie pašvaldības policijas, jo tas ir visbūtiskākais. Ir būtiskas izmaiņas gan finansiālā, gan materiālā ziņā, gan saimnieciskā ziņā, gan arī šeit atkrituma apsaimniekošanas likums jums to paredz. Jūs neesat izpildījuši vienu no šo likuma punktiem. Otrs, jūs sakat daudz sadzīves atkritumu pieaugumu. Šī problēma ir vienmēr bijuši no sākta gala. Izglītojošo darbu jūsu vietā esam lielākoties veikuši mēs, kā es teicu, mēs esam piedalījušies vismaz
3 projektos, par ko mēs esam skaidrojuši. Un mēs zinām, ka ar katru tātad ir izaugusi pusotra paudze, mēs rēķinam atkritumu apsaimniekošanu pa šo laiku. Un, tomēr tie pētījumi liecina starptautiskie, ka sabiedrība ir augusi un nekā citādāk audzināt nevar ar iespēju, dodot iespēju lūk šo te, pievērsties gan šai šķirošanai, gan arī, saprast par to, kā notiek šī atkrituma pārstrāde. Uzliekot tentu uz šo te vidas reklāmu pie savas mājvietas, droši vien, ka tā nebūs tā īstākā kampaņa, kā sabiedrība audzināt. Tā ir tikai ar iespēju šķirot un darīt. Tad par šiem pieaukumiem, jūs teicāt daudz, es gribētu skaitļus. Ko nozīmē? Līdz 50%. Kur ir pierādījumi? Jūsu vārdiem mēs nevaram ticēt. Protams, es jau nevaru jums tagad, es pirmkārt nebiju gatavs, ka man jādod skaitļi jums. Mēs to jautājumu jau veselu mēnešu šeit diskusijā gatavojamies, izpildirektoram esam iesnieguši arī jautājumus, un šis ir viens no konkrētajiem jautājumiem. Šajā gadījumā es jums nevaru dot pierādījumus, jo man viņi nav līdzi. Mēs varam vienoties, ka līdz publikācijai jūs viņus, tā teikt, reāli iesniegsiet, cik daudz. Teiksim, tik un tik tonnas ir savākts, tik un tik ir bijis pieaugums, tik un tik jums bijis jāizmet ārā. Jums ir šādi dokumenti? Jāizmet ārā, nē, jānoglabā. Jānoglabā. Tieši tā. Jūs domājat, ka tagad nešķiros, būs vēl, ka metīs kopējās konteineros, jums nebūs vēl vairāk jānoglabā? Es jums vēlreiz atgādinu, mēs piedāvājam iespēju katrā saimniecībā šos konteinerus. Jūs nepiedāvājāt. Es arī esmu jūsu klients, jūs man nepiedāvājāt. Šis neskaitās, ka es piedāvāju tagad? Tagad skaitās, bet ir pagājuši 2 mēneši pagājuši. Jā. Es atzīstu mūsu kļūdu, mēs varbūt publiski neizdarīju tik daudz, cik vajadzēja. To es tā kā piekrītu. To es piekrītu, ka mēs neizdarījām tik daudz, piekrītu. Tātad šobrīd mums nav arī pierādījumi jūs teiktiem par to, ka ir šie te atkritumi. Bet es pilnīgi pieļauju, ka mazgāda, bet arī par to mēs esam, jāsaka tā, es jūtos kā jūsu kampaņā vienmēr iesaistīts cilvēks. Es šobrīd jūtos apšmaukta gan kā klients atzīšos, gan jūtos apšmaukta arī kā cilvēks, kas ir jūsu kampaņās aktīvi, jūsu iniciatīvas atbalstījis, gan finansiāli, gan materiāli, gan tīri cilvēciski, ka mēs visu laiku esam aicinājuši un arī esam par to runājuši, ka labāk tomēr šķirot, kaut vai neizmazgāt šos te trauciņus. Jo arī ūdens resurss ir glabājams, ka no tāda vides viedokļa ir būtiskāk šķirot, nekā samest kopējā. Tagad mēs faktiski kāpjamies soli atpakaļ, un tas risinājums, ko es esmu runājis ar iedzīvotājiem, ka ar grūtībām, ar riebumu, bet arī tie cilvēki, kas ir līdz šim aktīvi šķirojuši, viņi nes uz kopējā atkritumu izgāstuvēm. Tā kā par to būs jāpadomā, cik jūs no tā iegūsiet, cik jūs tomēr būsiet spiesti par šo daļu vairāk apglabāt, cik cilvēki pārņems. Trešā lieta par šiem atkritumu, tātad to mēs varētu pievērsties pašvaldības policijai. Es jau ieminēju, ka mums ir bijis pirmā diskusija 21. gadā, un arī tas vienmēr ir bijis jautājums, kā jebkuru publisku atkritumu izvešanas vietu, kur ir konteineri, veidojas stihiskās izgāstos. 21. gadā mēs secinājām, ka risinājums ir slēgtās izgāstos, slēgtās šie atkritumu savākšanas laukumi pie daudzdzīvokļu mājām, kur tomēr šī kārtība daudz maz tiek ievērot. Man ir jāprasa, vai tas ir devis rezultātu tur, kur ir slēgtās. Ziniet, grūti pateikt par 21. gadu. Tagad, kad ir slēgtās šīs atkritumas. Es varētu varbūt mazliet nokomentēt no pirmsākuma, kas sākās manā darba gaitu uzsākšanas laikā. Tas ir no kura gada? 2 gadi. 29. jūlijā būs precīzi 2 gadi, kad es strādāju šeit pašvaldībā. Līdz ar to mēs ar izpildu direktoru sēdāmies pie galda, skatījāmies uz problēmām, kādas būtu tās galvenās risināmās. Viens no galvenajām risinājumiem lietām strateģiski tika izvirzīts tieši atkrituma apsaimniekošanas joma, kur, kā jūs teicāt, stihiskie atkritumu nolikšanas punkti pilsētā bija faktiski pie katra dalīta atkritumu konteinera. Ir tā, ka mēs saņemam informāciju par vienoto dispečera dienas telefonu numuru 8881. Braucam uz notikumu vietu, skatāmies, kas ir nolikts, iespēju robežās cenšamies identificēt iespējamos atkritumu novietotājus vai personas, kas atbrīvojās no sev nevajadzīgām mantām, lietām. Bieži vien pie daudzdzīvokļu mājām tie ir mūsu paši iedzīvotāji, kas dzīvo blakus, ar ļoti sliktu informētību par to, ko drīkst, ko nedrīkst
Iespējams arī kaut kur nostrādā arī tas, kad ir uzstādīti zīmes un visu mūžu mēs esam tā darījuši un tā zīmes jau tikai kalpo, kad sods ir tāds vai savādāks kā tāds bieds, bet saskatot šo te problēmu, viens no piedāvātajiem risinājumiem bija, kad mēs kampaņu veidīgi veicam cilvēku apzināšanu novados un sākam apkopot, mērķtiecīgi sākam apkopot sev iekšēju informāciju, cik mums ir mājsaimniecības, ar kurām ir noslēgts līgums. Šo informāciju mēs apmainamies ar kapitāldaļu sabiedrību, viņi arī mums šo informāciju sākotnēji iesniedza. Un ar vienu no mūsu speciālistiem mēs izveidojām lielu apjomīgu informācijas datubāzi, kur mēs salikām kopā mūsu mājsaimniecības iedzīvotājus, noslēgtos līgumus un saskatījām problēmu tajā, kad ir daudz, skaitliski daudz, arī viņš ir uzlikts uz kartes tas viss, viņš ir nokartēts tā visa informācija, kur cilvēkiem nav noslēgts vai nav skaidrs status par atkritumu apsaimniekošanu. Līdz ar to pašvaldības policija mērķtiecīgi uzsāka darbu sadarbībā arī ar pilotu projektā ar Angļus pagastu pārstāvjiem, kur kopienā tika apzināti tie cilvēki, kuriem bija nenoslēgti līgumi un, kā jūs arī minējāt, kampaņveidīgi tika veikta uzruna, uzsaukums cilvēkiem, kad ir nepieciešams noslēgt atkritumu apsaimniekošanu, jo arī tā izpratne ir ļoti dažāda par atkritumu apsaimniekošanu. Viena uzskata, ka viņiem neveidojās atkritumi vispār, viena uzskata, ka viņi taču šķiro un aizved uz, kā jau kolēģis minēja, uz dalītajiem atkritumiem, izmet visu to, ko viņš mājā ir sakrājis tur kaut kādā noteiktā laika posmā. Līdz ar to tas savu tādu rezultātu sākotnējo mums kā tādā pilota projektā mums deva, un mēs saskatījām tur iespēju cilvēkus uzrunāt. Arī tas bija saistīts arī ar šo te iespējamo pāreju uz mazliet savādāku sistēmu, kad katram būtu iespēja arī... Es atvainojos, es mazliet jūs pārtraukšu. Jūs stāstat par sistēmu, ko 2006. gadā jūs man šodien, kungs, droši vien neļausiet samelot, jūs vairāk par šo te zina, un jūs arī esat 27 gadus jau šajā projektā. 2006. gadā sākās iedarbinājās jau pirms iestāšanās lielais kohēzijas fonds, kurā bija viens no nosacījumiem šī te rekultivācija, veco atkritumu izgāstoju. 2010. gadā ir likums, un 2010. gadā ir arī attiecīgie domas saistošie noteikumi, kuriem paralēli, es vienkārši tā varbūt atgādinājumā, paralēli bija arī nosacījums, ka visiem ir jānoslēdz līgums, un municipālā policija, kas tajā laikā arī tā jau aktīvi bija izveidota jau 2002. gadā, viņai arī bija tas, ko jūs sakāt, ko jūs tagad kampaņveidīgi, tam bija jābūt, jau 2010. gadā jau visam bija jābūt. Jā. Tagad jūs tos, kā saka, es saprotu, tās ir absolūtās neizdarības, tā nav jūsu atbildība. Jūs tagad labojat vecās neizdarības. Es to tā negribētu nosaukt, es vienkārši to varbūt gribētu minēt kā iespēju sakārtot sistēmu. Viņai bija jābūt 10. gadā. Es nespēju komentēt šo, bet... Es gribu teikt arī vēl vienu lietu. Kopš tā laika to nevar noliegt, kad it sevišķi pie jūrā ir ļoti daudz jaunu mājsaimniecību, it sevišķi pēdējos 5-6 gados. Bet kā cilvēks reģistrējas, viņam taču ir 101 nosacījums, lai viņš šeit sāktu. Viņam ir jāslēdz līgums par elektrību, jāslēdz līgums par ja viņš uzliek, teiksim, savu modulītī meža vidū, kaut kur ķestracim apštiem, jebkur. Klapkaunciems. Un viņš ir Rīgā deklarējies, un Rīgā viņam ir atkrituma izvešanas līgums. Viņš jau tā kā uzreiz uz pirmo soli neskrien slēgt arī... Labi, atstājam tagad mierā to piejūru, jo tur mums ir pilnīgi tā kā biezais mežs, vai ne? Tur ir gan kanalizācija, gan ūdens, gan pārāk augstu uzcēluši gruntsūdeņus, tur ir entie pārkāpumi no vidas viedokļa. Tur mums būs grūti, tur būs biezais mežs. Es gribētu pabeigt, bet par Tukumu. Mēs runājam šodien, atgriežamies Tukuma pilsētā, to būs vieglāk šobrīd. Tukuma novada es gribētu vairāk. Labi, jā, bet konkrēti pilsētā. Visiem ir noslēgta līguma. Tagad jau konkrēts jautājums. Mēs zinām, cik ir mājsaimniecības. Es ieiešu tādu, varbūt ar mazliet tādu atkāpi. Es tomēr ar atkāpi, jā. Jo, saprotiet, nevar nevis sakārtot, bet nevar radīt sistēmu vienā dienā. Tas nebūtu iespējams. 2006. gads? Iespējams, kad 20 gadi? Iespējams, kad iepriekš kolēģi radīja sistēmu, kurai iespējams arī bija kaut kāda cauruma.
Līdz ar to es varu atbildēt par to laiku, ko es esmu sācis šeit strādāt. Varu jums paskaidrot to, kā tas notiekās šobrīd, kad es esmu deleģējis saviem kolēģiem, tie, kas strādā parasto darba dienu, un arī tā skaitā arī diennakts, kad viņi veic mājasemniecību apsekošanu tieši šīs izveidotās sistēmas ietvaros. Līdz ar to mēs redzam, kurai saimniecībai nav skaidrs status. Mēs braucam pie cilvēkiem, mēs ar cilvēkiem runājam, mēs cilvēkiem skaidrojam, un vai nu pēc tam tas līgums tiek noslēgts, vai nu cilvēks tiek administratīvi sodīts. Es saku, tam bija jābūt 2010. gadā. Bet atgriežamies pie šī sistēma. Jūs sakat, sistēma, jūs tagad sākat no mana viedokļa, no iedzīvotāja viedokļa, ko mēs esam informējuši no 2006. gada. Es tā pieņemu, ka lasītāji, tie, kas ir, ka mums ir aktīvie lasītāji, tad, ziniet, no mūsu viedokļa tas diezgan pat smieklīgi. Pašā tad, kad nāk katrs jauns darbinieks, un viņš tā kā pilnīgi no jauna piedzimst un iet sistēmā, kurai būtu jābūt no 2000. gada sākuma. Bet aizējām, mēs tā kā runājam, pašvaldības vadītājs apsolīja, ka mums būs šodien būs beidzot fakti. Tad cik mums ir tās mājasaimniecības kopā un cik ir tās, kurām to līgumu joprojām nav? Jums ir sistēma. Tas droši vien, kad jājautā kolēģim, cik nav. Bet kā jūs zināt, pie kā aizbraukt un prasīt, kur jums līgums? Kā jūs fiziski braucāt? Es jums droši vien, ka beigsies pārēd, es jums parādīšu, kā tas izskatās uz kartes. Tā būs man vienkāršāk. Jūs zinat vai nezināt, cik mums ir mājasaimniecība? Jūs zinat? Es jau nezinu, tas nav mūsu uzdevums. Pašvaldība, bet jūs visi trīs esat saistīti ar pašvaldību. Precīzi skaits ir uzlikts uz kartes. Cik? Tūkstošos. Cik? Es jums parādīšu pēc. Bet pasakiet, cik? Ciparos nepateikšu. Kā uz kartes ir kaut kur, jo viņš taču izlien ārā dators. Excelī viņš ir, jā. Excelī, tad parulēt apakšā, cik mājasaimniecība? Jā. Labi, mēs to pieliksim klāt pie mums tātad šis te nav, mums patiesībā pat nav skaidri, jo projām tad 20 gadu laikā nav bijuši tā, mans secinājums šī brīža, piedodiet. Sistēmiski jūs darat, ko varat, jā, bet jūs, pieņemsim, izņemat mainīt darbu, tad jūs vietā nāk cits un saka, mēs sākam tagad no jauna un kampaņu veitīgi pieejam šai lietai, mēs pat nezinām, kam ir atkritumi. Bet attējām apakaļ pie tukuma. Kas liecina, mēs runājam par šiem te līgumiem, ir skaidrs, ka tas ir pats izējošākais. Ja? Ka nevar būt tā, ka atkritums ražo absolūti visi, un līgumam ir jābūt absolūti visiem. Par to mēs šeit pašvaldībā, kopienā, ja varētu teikt, publiski arī šajos te publiskajos medijos esam vienojušies, ka no 2010. gada visiem ir jābūt līgumiem. Var tirināties vai netirināties, varbūt maisi lielāka, mazāka izkaste, izvedu mēnesi, izvedu 2 reizes vai 1 reizi, bet jābūt. Jums būtu liels pārsteigums par tiem cilvēkiem, kuriem tie līgumi, jums būtu pārsteigums. Par tiem cilvēkiem, kuriem šis līgums vēl joprojām nav. Mēs viņus zinām, mēs esam apzinājuši. Tā ir jūsu atbildība. Jā, tā ir mana atbildība. Administratīvais sots. Mēs šobrīd komisija lem par šo jautājumu, bet mēs tos cilvēkus uzrunājam, tās mājasaimniecības mēs braucam pie viņiem, uzrunājam viņus, dodam viņiem laiku sakārtot tieši tāpat kā ar Latvāņiem nepļaujamiem zālēm, jo mēs cenšamies neiet uz to, ka mēs uzreiz sodam cilvēku, bet tas, ka mēs aicinām noslēgt savā kopienā, mēs cenšamies līdzdarboties. Tā minimālais ir 16 gadi, kopš viņi nav noslēguši. Mainās 16 gadu laikā. Mainās īpašnieki īpašumiem, ir jauni īpašumi, kur nav noslēgts līgums. Piemēram, liela problēma es saskatīju arī tajā, kad atbrauc mums nevis viesi, bet vasaras iedzīvotāji uz jūrmalciemiem, kuriem arī tā izpratne ļoti dažāda par atkritumu apsaimniekošanu. Arī tur ir problēmas, bet mēs viņus cenšamies risināt. Uz aci rēķinot, mums skaitās, ka novadā ir 44 000 iedzīvotāji visā novadā. Statistikas pārvalde, centrālā statistikas pārvalde šajā gadā saka, viņiem ir tāds aprēķins mājasaimniecības lielums, un tukums ir mazliet 4 komats ar kaut ko, ka vidēji mājasaimniecībā īsti man neliekas, ka tas ir uzticām, bet tā rēķina statistikas pārvalde. Un tātad mēs varam rēķināt, ka mums šīs mājasaimniecības, mājasaimniecības tā uz aci, pat atskaitot vēl daudz dzīvokļu mājas, varētu būt 12 000 maksimums. 12 000 maksimums. Uz tām ir 220, taisnība, ka 220 šie publiskās šķirošanas laukumi bija. Visā novadā. Kopumā tagad, pirms jūs sākat noņemt, 220. Cik ir izējošais skaits? Pilsētā 54. Jā. Bet kopumā novadā, tas ir jūsu atbildība, 220, man ir rakstīts. Man ir, lapiņa. Lapiņa man pašam. Lūdzu, 200, man rāda, ka ir 220, apvienoties novadam, kā Tukuma novadā bija 157, tad rēķinam pārējos novados arī līdzīgi. Ja? Tad mēs esam audzinājuši, likuši tur.
Tas, ka tur veidojas stiksiskās izgāstos, tā iepriekšējā diskusijā mēs arī atradām to kopējo iemeslu, ja, ka lūk, viens ir slēgt, jo jebkurā vietā, kur kaut ko krās, ka tas būs. Tas, ko mēs konstatējam pilsētā, ka viens no iemesliem, kādēļ šie atkritumi mētājas ar tiem tā saucamajiem zvaniem, ir arī tādēļ, ka mazliet par retu ir izvešanas reizes. Jo, ja paskatāmies vienreiz nedēļā, ja nemaldos pirmdienās jūs parasti izvedāt, tad kad tīra mājas sestdienās, svētdienās, tad faktiski sestdiena, aktīvākā tīrīšana, kad parasti ir piekdiena, sestdiena, svētdiena, tad sestdiena no rīta jau vairs nevienā nav vietas. Es pat esmu vismaz 4 apbraukājus, lai varētu savus pa nedēļu sakrātos plasmasas atkritumus varētu tur salikt. Tā kā es esmu regulārs 10 gadu šķirotājs un varu salīdzināt arī, kā tas ir citviet, jo arī Jūrmalā ir īpašumi, tā kā līdzīgi ir šī šķirošana, līdzīgi tajās dienās, kad jābūt dienu pirms un tajā dienā, kad ir jāizved, parasti veidojās šīs atkrituma, šīs stiksiskās izgāstos, jo redzam, ka ir atstāti maisi, piemēram, tajā pašā Dzirņielā, kur šobrīd droši vien jums arī ir vairākas sūdzības. Tas visbiežākais arī mums laikrakstā bija. Es atkal tādā dzīvā dialogā. Dzirņielā visi mūsu konstatētie likuma pārkāpēji bija iedzīvotāji, kas bija dzīvo tajā rajonā. Visi šie lieliskie cilvēki, kas nezināja, kad viņi nedrīkst nomest savu paciņu vai nolikt savu lietu, viņi tika identificēti, ne visi, bet tad, kad mēs sākām aktīvi strādāt tieši pa Dzirņielu, mēs uzstādījām video novērošanas sistēmu un vairākas maisaimniecības tika izteikts viņiem brīdinājums, un viņi noslēdz atkrituma apsaimniekošanas līgumus, kurš viņiem nebija līdz tam. Redziet, tas taču ir labs risinājums, jo tur ir kamera. Kāpēc jūs tur noņēmāt? Kāpēc jūs noņēmāt Dzirņielā? Tur tika sakārtots, kamera uzlikt, tur palikt tīrāk kārtīgāk. Vienīgais atkritums, kas tur bija, ir tā, tur ir cilvēks bez noteikts dzīvesveids, droši vien mums ir labi zināms, kas pārkrāmē šo to, ja? Viņš jebkurā vietā radīs atkritumus, kur viņš parādīsies, ja viņš tur netāli ir dzīvojis. Izņem ārā, noliek blakus un attiecīgi tas tiek izmētāts. Tas mēs zinām vienu konkrētu cilvēku. Lielākoties tie bija vietēji iedzīvotāji, kas izmet ārā sev nevajadzīgās lietas, vai nolikt turpatām blakus, vai centās sabāzt iekšā. Bet tās bija plasmas. Ziniet, bija dažādi atkritumi. Bija dažāds, bet es redzu arī, ka es personīgi redzēju, ka tur malā stāv, cilvēks ir atnesis ar maisu, atnācis ar savām plasmasām. Viss ir pilns pārpildīts, viņš noliek turpat blakus. Tā kā 50 pret 50. Un arī tā skaitā arī maisaimniecībā sadzīves atkritumi, kuri veidojās, no rīta ejot uz vilcienu, konsekventi visu laiku viens un tas pats cilvēks. Līdz ar to... Jā, bet vienu jūs izķērāt mirs. Nevis vienu, tur vairākas izķērām. Jā, bet principā tas bija risināms, jo bija kamera, bijām redzami, jūs viņu atklēda, to varēja risināt. Mēs uz katru laukumu nevaram uzstādīt kameru, tas prasa kaut kādu resursu, tā skaitā arī no maniem kolēģiem, kas caurskata arī to video, jums jāsaprot tas, ka tas prasa gan finanšu resursu, gan arī cilvēcisko resursu, kurš, diemžēl, pašvaldības policijai sāk palikt par mazu. Jo mēs tā kā paliekam lielāki gan ar video novērošanas projektiem, gan ar decentralizēto kanalizāciju, gan ar domu saistošo noteikumu ievērošanu par pļautiem, nepļautiem īpašumiem. Par ļoti daudzām lietām mums arī kompetences tiek šobrīd uzlikta ceļu satiksmes noteikumi. Bet atgriežoties pie tiem atkritumiem, mēs dabūsim no jums skaļus. Aizkadrā mēs dabūsim skaļus par to, cik jūs sodus. Man vajag, tik tālu es nevarēšu ieraudzīt, bet, teiksim, skaitliski par to, cik tad jūs šādas sodas, es arī gribētu redzēt precīzi pret tiem 200 kopā konteineriem, tad cik ir sodu, tad tas ir tas, ko mēs gribam apaudzēt tos izteikumus. Jūs saprotat, ko es vēlos šobrīd panākt. Ja? Ir daudzi cilvēki, kas atstāja miskastes. Es gribu redzēt, kas ir daudz. Es varu pateikt aptuveni statistiku par 5. 8. gadu, ko mēs esam 25. Ja? 25., 24. un 28. gadu. Bet redziet, tā statistika viņa jau veidojās no 3 notikumiem. Pirmie, kam nav noslēgts līgums, otrie tie, kas ir atstājuši. Bet jums viņi ir parcelēti, mēs varam, bet es nebiju gatavs šim jautājumam tik dalīt. Pirms publikācijas mēs uztaisīsim kastīti, jo fakti ir vajadzīgi. Jā, bet ja mēs skatāmies lēmumus, tad tie bija 25. gadā tie bija 62 lēmumi, kas tika pieņemti, un 2026. jau tie 217, tad, kad mēs plānveidā uzsākām šo procesu. Tie ir administratīvā pārkāpuma procesi. Un tie ir tikai par to, ka miskastes, tikai par šo. Ka izmet pie konteineriem ne to. Un nav noslēgts līgums. Bet mēs tagad runājam tikai
Ko kungs saka, kā Gaitis saka, es atvainojos, ka es visvētās. Ja man konkrēti jautā par ciparu, kas ir šogad, ko man arī izpildirektors jautāja, ir 19 gadījumi, kuros ir identificēta persona vai personas, kad ir noticis šāds te Tikai Tukumā vai visā Tukuma novads? 44 tūkstošiem 19 gadiem tas nav nekas. Tas ir maz, jā. 0,00. Tad mēs nevaram teikt daudz, tad izslēdzam vārdu daudz. Bieži vien jau tu nevari konstatēt, kurš to ir izmetis. Nē, bet nav svarīgi. Kopumā mēs runājam. Raidījums ir par to, atkartam šo te, ka tādu miskuscīmies. Cik ir fiksēti šādi te gadījumi? Bet es pieņemu, ka Jānis ir 19 gadījumi, kur ir identificētas personas. Visbiežāk jau to personu nevar identificēt. Ne, jūsējie vad miskustis, viņi saka, šodien mēs reģistrējam, šodien tur ir izmesta, tur ir izveidojusies stihitās. Jā, bet jūs saprotiet, tie godīgie pilsoņi, neatkarīgi no tā, no mana viedokļa. Es esmu godīgais šķirotājs. Un tāda es pieļauju, ka mūsu par šiem gadiem mums ir izdevies kopīgiem spēkiem, izaudzināt, pareizāk sakot, ir ļoti mums atbildīgi cilvēki, es tomēr gribētu teikt. Lielākā daļa ir atbildīga, šie 19 būs tā savis, un mēs viņus tagad tā teikt, jūs esat noziedni, jūs sakat, daudz ir cūks, kas tā teikt sivenastas, kas met sadzīves atkritumus šais te šķirotajos atkritumus, tāpēc mēs noņemam. Otrs, jūs sakāt, ka ir vēl tikpat daudz, jūs sakāt, ir sivenastas, kas met pie atkritumiem un veido stihiskās izgāstos. Es gribētu teikt otrādi. Es kā godīgais šķirotājs jūtos no jūsu puses, jūs man neesat nekad pateicis, kā saka, ļoti labi jūs šķirojat, jūs esat maleči, redziet, cik jūs esat aktīvi, vienmēr ir pilns šīs atkrituma izgāstos. Jūs patiesībā neesat to savu uzdevumu veids cilvēkus paslavēt, ja? Ar šādiem te izteikumiem, bez skaitļiem. Tas daudz, jūs saprotat, neko nenozīmē. Jūs skatāties uz maniem daudz vai vienkārši jūs teicāt daudz, bet arī jums. Jums ir to, ka es no jums gaidu, no jums abiem gaidu, ja jūs sakat kaut ko daudz, nevar. Ja tādā veidā mēs nodarbojamies ar sabiedrības dezinformāciju. Tieši tā tas notiek. Ja mēs sakam, jā, protams, par pilsētu pakomentēt šo situāciju. Tātad pilsētā kopā ir 54 dalītu šķirojamo konteineru novietnes. Patreizajā brīdī vienojamies ar Piejūru, ka tiek lēnā garā, tātad tiek kancelēts no šīs novietnes privātmāju rajonos, jo tātad Piejūra par velti piedāvā šos konteinerus šķirojamos, vēl vienreiz atkārtoju par velti, katrai mājasaimniecībai. Lūdzu? Bez maksas par velti. Bez maksas par velti. Es domāju, ka nav būtiski tātad piedāvā bez maksas katrai mājasaimniecībai iegūt savā valdījumā un par velti izvest šos konteinerus. Tātad jautājums bija sākotnēji, varbūt es tik tālu nebija iedzinājies par to informētību, kad iedzīvotāji nebija, kaut gan arī mēs esam centušies dot. Personīgi ja jūs runājat par tiem medijiem, es tik tālu neesmu iedzinājies. Likums jums to paredz. To likums iekļauj. Sabiedrības informēšana, tā skaitā medijos. Mums ir tā nodarbojas pašvaldības, jā. Tas acīm redzot, tad ir bijis pret likumu. Tas ir uzdevums pašvaldības. Es pieņemu, bet mēs esam centušies arī likt gan rakstīt par to, ka tātad šī pieejamība ir. Jā, nav pareizi acīm redzot, cilvēki līdz galam nav informēti. Un tātad, ja katram ir iespēja iegādāties šo konteineru, un tātad pieeja šīm lietām vēl atbildīgāk, jo viņam pie mājas būs šis konteiners, tas ir 180 litrīgais konteinerīts. Es domāju, tas ir ļoti jauki, ka cilvēkam nav jāstaigā gar šo viņam katram ir, viņš atbild, viņš sašķiro Piejūru izved. Bet tad jautājums, kāpēc tad, arī mēs teicām, ka jāņem nost. Ne tikai tur neiet runa vairāk par sadzīves atkritumiem, kas tiek novietot. Pie šiem konteineriem tiek novietots visu, ko vien var iedomāties. Un varbūt arī lasītāji, kas nav saskārušies, arī jūs varbūt, jūs nestādieties priekšā, tur sākot no riepām, beidzot ar toaletspodiem, lampas, lustas, lielgabarīta atkritumi. Tātad katru otru... Es ceru, ka jums ir fiksācija, jo mēs vienojamies ar izpildirektoru 21. gadā, cik šādi gadījumi bija. Tas ir tas, mēs atgriežamies. Mums ir viņa fotofiksācijas, mēs gatavojamies iepriekš. Man ir datu apmaiņa ar Piejūru. Es nezinu, cik Piejūra bieži ved katru līdz šim... Viena nedēļā reiz bija paredzēts. Līdz šim katru otru dienu pašvaldības komunālie darbinieki mums uz pilsētu ir viens strādnieks tikai. Viņš brauc ar šīm personām, kas nāk no
simtlatnieki saucamie, viņi kāp mašīnās un apbraukā šķirojamos konteinerus. Pie daudz dzīvokļu mājām sākotnēji arī tur ņēmām, tad mēs nevarējām vairāk, nespējām vienkārši ar to tikt vaļā. Jūstam, ka tas ir apsaimniekotāju pienākums, kur ir salikt pie šiem šķirojumiem konteineriem. Tātad šis mants, bet tātad katru otrdienu vismaz 4 stundas tiek pavadīts braukājot un vācot šos atkritumus, kas tiek novietot pie šiem dalītajiem, šķirojumiem konteineriem. Naudas izteiks. Nedēļā reizi. Tātad otrdienās braukāja un vāca. Viens no iemesliem mēs fiksējam, ko jūs piekrītat, ka viņi ir pārpildīti. Ka nedēļā reizi ir par maz. Es neesmu fiksējis. Jūs piekrītat, ka viņi ir pārpildīti? Ne visi, bet jā. Man katru dienu, kad viņi laikam arī vāc, man tā liekas otrdienās vai pirmdienās viņi braukā, man no Piejūras nāk tātad fotofiksācijas, kur šie cilvēki, kur ir pie šiem šķirojumiem konteineriem papildus, viņi sūta arī fotofiksāciju, kas papildus. Tā mēs arī vienam, ka tāds ir. Mēs ar to informāciju, teiksim, atdodam tiem konkrētiem cilvēkiem, kas vāc. Tāda ir reālā situācija. Patreiz. Cik jūs tādā gadījumā jums ir regulāra fotofiksācija? Vismaz gadu mēs braukājam visam riņķim. Jūs sakat tātad jūs sakat, ka katru nedēļu jums ir otrdienās 4 stundas. Tātad es nepabeidzu. Ne 4, dažreiz ir mazāk, dažreiz ir vairāk. Bet jums ir aprēķins. Jūs taču visus fiksējat. Mums ir aprēķins, mēs varētu lielgabarītu atkritumus, cik mēs ievedām iekšā tādīs dienās, otrdienās mēs varētu to savilkt, cik mēs esam ievedam un cik mēs samaksājam no pašvaldības budžeta par šiem lielgabarītiem, bet arī tur jāstāsta, mēs jau vedam. Summu jūs nezināt, šobrīd jūs nezināt. Es nevaru jums pateikt, es varu savilkt, bet arī man ir, negribās jums, es iedošu to ciparu, es parādīšu rēķinu, cik ir lielgabarītu atkritumi, bet tā skaitā arī tur bieži vien savāc tikai sadzīves atkritumus. Katrai lietai ir savu summa pretī. Es varētu jums, kopējais jums jau ir. Būtu, es varētu iedot jums Pie jūras. Man ir rēķini, man katru rēķinu. Es varu iedot kaut kādus pēdējos mēnešu rēķinus, kur jūs redzēsiet, cik pašvaldība samaksā no pašvaldības budžeta pār atkritumu izvešanu. Labi, mēs tagad provizoriski mēģināsim mazliet ieskatīt. Vasarā tātad mums par lielgabarītiem ir no 3 līdz 4 tūkstošiem aptuveni tā maksa, bet tad man ir jāiziet to cauri. Es domāju, ka tie būs kaut kādi 50% no šīs summas varētu būt no lielgabarīta atkritumiem. Varbūt arī nē, jo viena daļa tie lielgabarīti mums, teiksim, savācās ar no dzīvokļiem, ko mēs tīram un vispārējais. Bet mēs zinām, ar kuru mašīnu mēs braucam ar numuru, mēs varētu identificēt. Dažreiz ar tas nav, varbūt otrdien, ja neiznāk tādā dienā, neizbrauc, tad brauc nākamā dienā. Bet patreizajā brīdī mums šīs darbības ir iekļautas jaunajā apsaimniekošanas līgumā, un viņš šos darbus apbraukās visus šos zvanus sestdienās. Pēc vienošanās viņi brauc un vāc sestdienās apsaimniekotājs. Pašvaldība vairāk ar to nenodarbosies šīs vietas. Tas ir atkrituma apsaimniekotājs vai nav apsaimniekotājs? Tas ir pilsētas Hagbergs, ja? Hagbergs, viņi brauc. Tātad sākot ar šo nedēļu, tātad viņi visus apbraukās un visiem ir jābūt notīrītiem. Ir jābūt gan sagrābtam, tas, ko es dzirdu no jūsu teiktā, tā vienošanās ar izpildirektoru žēl, ka mēs viņam jautāsim, kādēļ viņš jūs nav informējis, jo tas mūsu galvenais uzstādījums šajā diskusijā bija tikt pie tiem reāliem skaitļiem, lai mēs varam operēt un izvērtēt, pareizi vai nepareizi. Šajā gadījumā jūs man piekrītat, ka jūs man konkrētu skaitu par cik daudz cūcību finansiāli un materiāli ir radīts tieši ap šiem jūs nevarat. Tāda informācija man nebija iesniegta, es jums papildus to faktiski, bet tas ir aprēķināms? Protams, viņš redzams. No rēķiniem mums katram rēķinam ir pielikums ar krāvām, cik un kas ir vairs. Mēs varam to savilkt. Es negribu arī, es saku, ja es tad pēc manas sacītā varētu būt, ka tie ir 2000. Es domāju, ka no lielgabaritiem varbūt tas ir 1000 mēnesī, bet mēs varam pasīties, es jums cipars ar pierādījumu, kā jūs sakiet pēc rēķina, lai jūs varētu redzēt. Un tagad mazliet, tā pareiķinot, jūs esat padomājuši soli uz priekšu, tagad jūs noņemsiet nost, jo es sapratu, tā ideja bija noņemt visus. Šeit pilsētā jūs teicāt 54, ja? Nē. Bet jūs jau neesat informējuši pat par to,
pusotru mēnešu laikā mēs nedabūjām informāciju, ko jūs vispār plānojat. Izpilddirektors nebija informēts ne maijā, ne 17. jūnijā, ne 2. jūnijā, ko mēs esam prasījuši par to, vai noņems visus, vai atstās kādu, vai cik tas būs. Noņems tikai privātu māju rajonos. Patreiz 18. Ir noņemta 18, mēs esam patreiz saskaņojuši 18. Mēs iesniedzām, pie jūra iesniedza pašvaldībai priekšlikumu ar to, kurās vietās mēs vēlētos noņemt šos konteinerus. Pašvaldība mums teica, jā, šajās 18 vietās daram. Mēs arī darījām pēc atļaujas. Kam jūs iesniegt, kur mēs varēsim dabūt tos ciparus? Jo mēs kaut kā nevarējām izspiest. Tātad iesniegts viņš nonāca komunālajā dienestā. Šis dokuments, ja es nemaldos. Nu, pagaidiet. Protams, es saprotu, kādam vainīgam jābūt, lai iet. Komunālā nodaļa ir vainīga. Atnācies nemaldos 34 vietas, es domāju, ka tik rakstīts gaities nemaldos, bet varbūt es kļūdos. Mēs izgājām cauri... 26. Cik? 26. 26. Es varbūt tur kļūdos, mēs izgājām cauri šim sarakstam. Mēs pārbaudījām vietas, kur ir tāds, kur, teiksim, ir regulārais, kur nav pat dzīvojamās mājas. Tas ir, pieņemsim, Šekumkrogs. Tur bija šī dalītā. Nu, tas bija murgs. Tur katru dienu bija blakus viņam, un tur pat bieži vien cilvēki mums zvana, mēs braucam. Tur maz dzīvojamā māja. Tur nav vispār neviena, kāpēc viņš tur tikai ierīkots, grūti pateikt. Tāpēc, ka pašvaldības zem bija droši vien. Turpat nav, bet runājot par šo dzirņiem, regulāri, gan e-pastos, es personīgi man tiek rakstīts, gan uz tukuma pasta tiek rakstīta e-pasta dzirņielā. Tā ir viena no vietām, es nezinu, kā teica policija pašvaldības, viņi tur sastādījuši protokols pēc kameras, un tas bija murgs. Tur katru nedēļu mums rakstīja iedzīvotāji. Protams, viņi pretī dzīvo, tiek nolikti maisi, tiek nolikts viss vārns, viņas iznēsā, viss tās zemgabals regulāri netīk. Bet kaut arī mums ir 4 publikācijas, tātad 4 reizes esam piedalījušies preses konferencē un jautājuši šo jautājumu. Mēs to skaitu šobrīd dzirdam pirmo reizi. Pusotru mēnešu laikā neesam varējuši izspiest to skaitu, kur jūs noņemsiet, kur konkrētās vietas. 18 konteinerus mēs esam saskaņojuši. Šobrīd esat noņēmuši, būtu labi tās adreses iedot un attiecīgi, kas ir tālākie jūsu plāni. Tātad šie skaidri nav, tātad tā informācija arī šajā jomā nav bijusi. Mūsu mērķis jau nebija pasliktināt iedzīvotājiem šķirošanu. Es domāju, ka ir problēma ar to informēšanu. Pilnīgi jums piekrīt, acīm redzot, man jāpiekrīt jums ir. Bet mūsu mērķis nav pasliktināt iedzīvotājiem stāvokli šķirošanu. Es domāju, ka tas stāvoklis pret iedzīvotāju pat ir labāks, jo tad viņš tagad arī ir personīgi atbildīgs, ka tur nebūs iekšā, ka tur būs tīri sašķirot. Es nezinu, vai jūs to teiksim tā, es tam atļautos iebilst, bet vai jūs esat pareizi, nezinu, spēlēt šaha dāmbreti, kādu soli uz priekšu esat padomājis, ar ko tas būs tālāk? Tagad samazināsiet iespēju šķirot, jūs domājat, situācija uzlabosies, turklāt jūs tātad neesat devuši. Es personīgi uzzināju, ka tiks paņemt, no mana viedokļa, es esmu parastais namsaimnieks, es neesmu saņēmusi informāciju, ka man ir iespējams dabūt šos te miskastes dalītās. Tagad no jums to dzirdu, protams, kā avīzēs to uzzināju vēlāk, bet vispirms man ir noņemts, un tagad, pēc spiediena rezultātā, ka es ar maisiņu veļķos, neviens nebija informēts. Ja tās tantītes mūsu šķirotājs skraidīja maisiņiem pa puspilsētu, meklējot, kur var izbērt. Jūs domājat, ka tagad, teiksim, tie pilsoņiem jūs atvieglojāt dzīvi? Es jau jums piekrītu, ka nav bijusi šī informēšana, bet faktiski pēc fakta, ja nav informēts, viņiem patreiz ir bijusi problēma. Es saku, ka ar šo publikāciju katram ir iespējas, kā es saku, dabūt par velti šo konteineru. Es neredzu, ka viņš būs. Pieņemsim, vidējais zemes gabals vecajos, jūs zināt, padomlaika celtajās mājās ir 600 kvadrātmetri. Es tā iedomājos, tur tā ir Durbe, kur vēl vecais mikrorajons. Ja, ir veļķi, tie zemes gabaliņi ir maziņi, šobrīd ir sadalīti arī ir pārdot, aizbūvēt dārzs, salikta. Es pieļauju, šobrīd pēc jūsu nosacījumiem, tad man sētā vajadzētu būt vismaz 4 konteineriem. 3. Kā bioloģiski? Bioloģiski klāt, tad 4. Jā, iespējams, ka tas tā ir. Es piekrītu, ka atsevišķās vietās vēl ir, bet es nedrīkst izteikt vārdu bieži vai daudzi vai kā, jo... Bez pamatojuma nē. Tātad, man jautājums jums tagad. Jums būtu apgrūtinājums, ka jums mājās būtu... Absolūti. Kāpēc? Absolūti, tāpēc, ka pirmkārt tas aizņem vietu, jebkurā gadījumā, jebkurā vietā. Jā. Nozīmē, ka šī šķirošana, viens, ka vieta un vispār kā tas izskatās, kā es to pārbūvēšu, izbūvēšu, kā es to nolikšu. Un to, ko es saskarošu šobrīd, konkrēti ar savu māmu, kurai ir 80 gadi, viņai ir ārkārtīgi problemātiski izvilkt
šos konteinerus jau parasto izvilkt ārā, vienalga, cik viņš ir liels, jā, vai liels vai maziņš, un tādu ir diezgan daudz mums cilvēku, mums diezgan daudz pensionāri dzīvo. Kas ir daudz? Nu, lūk, mēs arī to sākam, jā. Daudz vai maz, arī mēs to jārēķina, bet ne jums, ne man nav par šo skaitli. Jā, bet jūs man prasījāt man personīgi, manas ģimenes pieredze, es neesmu amatpersona. Es neoperēju ar skaļļiem, kur ir kopējie līdzekļi un valsts līdzekļi, un kas ir pašvaldības līdzekļi. Tad tas ir tas stāsts, ka tas ir mans pieņēmums, absolūti empīriskais. Jūs man jautājat manu viedokli, es saku, jā, ka tas ir nēt, un es to nekādā gadījumā nedarīšu. Es vienkārši metīšu kopējos sadzīves atkritumos, un tas ir tas, ko mēs dzirdam. Pagaidām man to ir grūti izdarīt. Es atklāt sakot, vedu uz Jūrmalu un pabraukāju ar mašīnu, pameklēju, kur ir un noliek. Ja, jo manā mikrorajonā vēl ir. Iedot dēlam uz Rīgu, kur viņš brauc un šķiroja. Es pagaidām šķiroju, jo es esmu tā teikt, man dzīvoklī ir, mājā ir ielikts jau, un es šķiroju un vedu šos maiziņus. Konteinerus es neņemšu, nešķirošu, ārā nevilkšu, jo man tas ir sarežģīti atvērt žogu, un daudziem tā ir iekārtotas mājiņas, kam ir šie mazie 600 kvadrātmetri kādreiz bija, šis zemes kabals, kur tas ir apgrūtinoši. Jūs man prasījāt viedokli par privātām mājām, bet mēs nedavām vārdu Šiliņkungam. Es paturpināšu, jūs teicāt vedot uz Jūrmalu un tā tālāk. Vēl ir iespēja iedzīvotiem aizvest uz Dienvidielu viens, kur ir šī šķirošanas pārkošanas stacija, un viņa, ja nemaldos, darbojas no 2004. gada. Un tur iedzīvotājs var aizvest savus atkritumus. Nav jāved uz Jūrmalu. Un tā informācija jau ir no 20. gadiem. Es jums piekrītu tiem, bet mēs runājam par, teiksim tā, es neesmu vidusmēra cilvēks, un mēs nedrīkstam pat mudināt no vidas viedokļa, kā saka jūs, kā par vidi domājošs cilvēks. Jūsu organizācija arī ir dibināta tikai tāpēc, lai uzlabotu vidas stāvokli, ar mašīnām tagad braukās zigzag. Ne, es saku, ir iespēja. Un vispār, mums vidējais pilsonis viņam nedrīkst atkritumu, tur ir vesels aprēķins, varbūt šodien, un atcerēsies, man ir pazudis tas pētījums, cik ir jābūt, kādā attālumā ir jābūt atkritumu izvešanas vietā, lai tiešām tas darbotos, lai cilvēks uz turien dotos. Ja? Tur ir jātiek ar kājām, nevis ar mašīnu. Ja? Ja mēs pieskaramies šitai visai lietai no vidas viedokļa. No vidas viedokļa. Tīri no vidas viedokļa, un es abstrahējos no cilvēku bezdomīgiem paradumiem, jā. Jā, paradumiem. Tad es jau gan teiktu, ka katram personīgi konteineri, tas noteikti ir labāks variants, jo šis te materiāls, kas nākas ārā no šiem, tad, kad šī sistēma, cilvēki to normāli dara, ir nesalīdzinām kvalitatīvāks, to arī pierāda, teiksim, Skandināvijas pieredze, kad ne jau Skandināvijā, teiksim, viņiem lielākoties katrai mājā ir šie 4 konteineri. Tur ir ir dažādi tilpumi, viņiem ir arī kaut kādi 100 litrīgi, maziņi nosacīti. Maisos arī ir valstis, kur ir maisos, jā. Ir varianti, bet viņi ir nelielāki. Tu var gan lielāks, gan mazāks tilpums. Jo, ja mēs pieņemam, ka atsevišķos gadījumos līdz 50% ir sadzīve, kas tur iekšā ir, respektīvi. Tas nozīmē, ka tas materiāls patiesībā ir sabojāts, tas, kas tur tajā zvanā ir. Un līdz ar to viņš aiziet kalnā, ko mēs tā kā negribam pieļaut nekādā veidā. Un ar šiem te, sadalot to par privātu mājām, šo te iespēju mēs būtiski samazinām. Tas ir, protams, tur ir savi plusi un savi mīnusi, teiksim tā. No vides viedokļa tas noteikti ir labāk. Cilvēkiem es pieņemu, ka vienai daļai tas ir sarežģītāk, bet tas arī ir jautājums, teiksim, ja man būtu iespēja, pieņemsim, es savā konkrēti Mērsagā, es noteikti izvēlētos šos konteinerus, jo man vieta atļauj, un es labāk sašķiroju savā sētā, nekā vedu kaut kur pa ciemu uz konteineriem. Līdz ar to, teiksim, ir dažādi varianti un dažādi scenāriji. Bet šajā situācijā, jūs tagad aptuveni noklausieties, jūs saprotat to situāciju. Ja, tāpēc saku, ir dažādi varianti, dažādi scenāriji. Ja cilvēks tam nav sagatavots, tagad ir teiksim tā, iemet ūdenī, paskatās, izpeldēs vai ne. Mēs esam gadu desmitiem cilvēkus mudinājuši darīt tā. Protams, vienīgais tas, tagad mēs pēkšņi cilvēki gadiem ir darījuši diezgan slikti.
Jo tā kvalitāte, tas, ko cilvēki darījuši, tas patiesībā, es domāju, ka par to ir diezgan pamaz runāts. Tas ir stāsts. Jā. 3 miljoni mēs ieguldījām, ja nemaldos, mums izglītības projektā jaunais apsaimniekošanas likums. Kur ir tā nauda? Es uzskatu, ka tas ir darīts diezgan, tie cilvēki, respektīvi, tas produkts, kas nācis līdz šim ārā, varētu ļoti vēlēties, lai viņi būtu labāks. To jau nesaka tikai mums, to saka. Nē, tas visā pasaulē. Jā. Līdz ar to, teiksim, tāpēc jau Skandināvi iet uz šiem individuālajiem, un arī, teiksim, tur arī Vācijā un vēl šur Eiropā, teiksim, iet uz šiem individuāliem, iet prom no šiem zvaniem, vai, vienalga kaut kāda veida publiskajiem. Pazemes. Tas jau atkal ir savādāk, tas ir arī, bet šo materiālu kvalitāti, lai šo šķirošanu padarītu maksimāli kvalitatīvu. Nē, kvalitatīvi viņi ir jāpadara tādēļ, lai mums neaiziet uz kalnu. Tīrs produkts pārstrādē. Jā, lai mums neaiziet uz kalnu. Man liekas, cits jautājums no citas puses mēs varbūt aizējām. Tas būs dziļāk, vai šobrīd vispār jums ir līgumi par pārstrādi? Jūs tagad tikai presējat, krāmējat ķīpās, jo tas, ko es dzirdu ar tādu regularitāti, ka nav jau kur likt arī tos pārstrādātos materiālus. Jums ir jāuzkrāj, jums nav līgumu, nav mums pārstrādes rūpnīcas, nezinu, Jelgavā uzcēla beidzot to pārstrādes rūpnīcu. Nē, es atvainojos, tā nav taisnība. Nē, es jautāju. Jā. Nē, mēs visus otrreizais izēvielas, kas ir derīgs tālākai pārstrādē, mums ir līgumu ar organizācijām, kas nodarbojas ar to, un līdz mēs viņam nododam šo materiālu un tādu uzkrājumu, ka nav kur likt. Reizēm, protams, ir tā, ka par cenu neadekvāti, tad mums uzkrājas viņi, bet tā kā stihiski un ilgstoši tā nav. Šajā, stihiski pēdējais laikam bija tas trakākais 2020. Gads, kad dega šie atkritumi, nesen Limbašu pusē līdzīgi, kur liekas, ka šie uzkrājumi stāv, ka nav kur likt. Nē, viņi deg, ne tie atkritumi deg. Citi, jā? Nē, tie presēti tā, vismaz mums skaidroja, ka presētie, to jau mēs vēl redzēsim. Atvainojos, tas bija, jā, es saprotu. Jā, tie bija presēti ilgstoši uzkrājumi, bet tas bija, grūti man spriest, jo es nevaru jums pateikt. Nē, jūs tad nebijāt, kāpēc tāpēc, ka nebija kur nodot. Iespējams, jā, bet mums ir pārstrāde gan par otrreizēju izēvielu līgumu, gan arī par to, ko mēs nevaram. Par ko jums ir tieši par kādiem materiāliem ir? Metāls, plastmasa, kartons. Plasmasā, es saprotu, ir dažādi veidi. Jā, ir vairāk nekā 70 veidi. Bet labi, un kā cilvēks zinās, kā tur šķirot? Viņi jau liek iekšā kopējā konteinerā, uz konteineru uzrakstīts, ko mēs tur pieņemam. Viņi visi samet tur iekšā, mēs uz līnijas to atšķirojam nost. Un tad mēs paturpināt to, ko mēs sākumā runājam, ja uz to līniju mums viņš iet caur līniju. Un uz to līniju uznāk virsū tas nekvalitatīvs materiāls, līdz ar to ir liels problēmas arī kvalitatīvu materiālu dabūt. Ja? Un tur būs tie cipari, ko es jums iedošu, ja? Kur cik daudz ir ievest to ir atšķirots un cik ir aizvest uz poligonu noglabāšanai. Bet tālākai reģenerācijai, ko jūs uzvedināt uz jautājumu, jā, mums ir daļa materiāls, ko mēs aizvedam uz poligonu, mēs viņu tur apstrādājam, atņemam nost bioloģiju, izsijājam praktiski, atņemam nost bioloģiju. Un pārējiem nodot reģenerācijai, mums ir līguma ar organizācijām, kas izmanto šos atkritumus tālāk reģenerācijai. Šobrīd tātad jums ir šie līgumi? Jā, protams. Jums nav problēma viņus nav problēma par uzkrājumiem un nav problēma par nodot. Kā jums liekas, Šelinkungs, no tā dabas viedokļa runājot, jūs esat, jā, tas ceļš būtu, bet mēs šobrīd esam audzinājuši tagad, šajā brīdī, kad cilvēki ir neinformēti, viņam vienkārši ir noņemt laukumu. Vai jūs arī varat jau redzēt, un jūs, ka šie atkritumi labāk paliek, tīrāk, protams, jaukāk, mazāk jums ir jāvāc, mazāk apglabāšanai? Jūs redzat pozitīvu rezultātu šim savam lēmumam? Arī ar skaitļiem redzat? Es pagājis pusotrs mēnesis, es skaitļiem jums nevaru argumentēt. Man vajag vismaz kaut kāds 3-4 mēneši, lai mēs saprastu to. Jo es empiriski saku, ka jums palielināsies sadzīves atkritumu skaits. Katrā ziņā, cik es zinu no kolēģiem, kam ir jāvāc,
tās tur vairs nav, respektīvi tas apjoms, kas tiek savākts, ir manām samazinājies. Tas būs tā, šodien, kā saka, tie ātrais rezultāts, tas ātrais labums, šodienas labums jūs redzēsiet. Jums būs -1000 mēnesī par savākšanu un sakopšanu, es pieļauju. Naudas ziņā aptuveni, kā es teicu, jūs vinnēsiet 1000 uz pašvaldību. Bet neiet runa arī par šo 1000, bet kāpēc patreizajā brīdī, es vēl nezinu uzsvērt, kad nav bijusi informētība piekrīt, bet kāpēc ir slikta šī šķirošana? Jūs runājāt vienā brīdī, kad tantes staigā ar maisiņu, ka viņam nav, un kad ir mazie zemes gabaliņi 600 kvadrātmetru, kur nebūs kur nolikt. Bet tad tās tantes jau viena pie otras arī, tad viena paņem stiklu, otra paņem plasmasu. Vairs viņas neko neņems, viņas metīs, viņas saka, ka viņas met sadzīves atkritumus. Bet kā kopiena, tad kāpēc mēs tā, Bet jūs jau viņas neesat audzinājuši, jūs neesat nevienu informējuši. Es jau jums pieteicu par to acīm redzot, ka tā ir bijusi kļūda. Tas jau ir būtiskākais, bet paņemt šo konteineru patreizajā brīdī, es arī kā iedzīvotājs, ka jūs sakiet, ir kopiena, tad kopiena arī var kaut kā kooperēties uz tās ielas ar kaimiņu blakus. Es jau pagaidām nezinu, par ko kooperēties, jūs jau man nesat stāstījuši, jūs vienkārši vienā dienā esat noņēmuši un viss. Es negribu atkārtoties, bet es teicu, ka tā ir problēma. Divus mēnešus, kā mēs to risināsim? Par šo. Labi, kā mēs to risināsim? Acīm redzot, katram, kuram ir šis līgums, piejūrai sūtot rēķini, ir jāpieliek klāt, kad ir iespēja tanīs rajonos iegādāties. Tam bija vajadzēja būt pirms tam. Es jau jums teicu, es negribu, mēs jau te šoreiz. Es saprotu to, laikam tad nebija ar to man laikam jānodarbojas arī, bet es saprotu, ka tā ir pieļaut kļūdi, jā. Bet patreizajā brīdī es uzskatu, ka pret iedzīvotāju arī, pret vidi, bet arī iedzīvotāju, ļoti jauki, viņam nav jāiet. Ir blakus kaimiņi, divi, viens paņem stiklam, viens paņem to. Tas ir viens konteineriņš 180. Ja jūs sakāt tants, pie viena otra, tad iet kopiena galā. Padalās, viens paņem tādu, viens tādu. Lai par kopienu izveidošanu, tas ir būtiski, lai tāda kopiena sadraudzīga izveidotos, arī šie ceļi ir jāveido, un tas arī ir viens no pašvaldības uzdevumiem, kas acīm redzot nav veikts, ja nav šī informācija. Un cilvēki nezinu, viņi meklē to laikrakstā, mēs esam, cik mēs tā esam, 5 darbinieki, 6. Mēs nevaram izveidot, ka municipālā policija saka, ka jums ir maz resursi. Mums droši vien pašvaldības, mums ir droši vien, ka vēl mazāk, un tagad iznāk, ka mums ir jāuzņemās gan atkrituma apsaimniekotāju joma, kas ir liels uzņēmums, kas ir, tā teikt, arī kopienas nauda. Iespējams, ka tas ir valstiskā līmenī arī, risināms jautājums. Nē, jūs slimās galvas uz valsts veselu. Jūs neesat sistēmu izveidojuši, jo vēl aizvien karojat ar to, ka nav līgumu. Varbūt, bet tas, kas tiek novirzīts pa vertikālu lejā uz pašvaldību un, teiksim, es par savu vadīto iestādi varu teikt uz pašvaldības policijas tās kompetences, arī tā skaitā vides jautājumi, kas mums ir jārisina, tas pats vides SOS apkalpojumā platforma, kur ir izveidota un cik viņi ļoti produktīvi strādā, mēs viņu administrējam, arī Šilinkungs viņu administrē, un tā informācijas aprita gaužām tāda nepārdomāta, un tā ir valsts pieeja nogrūst pašvaldības policija. Jā, bet šobrīd mēs runājam par to, ko mēs runāsim, ko mēs gribam, jārunā to, ko mēs varam ietekmēt. Un mūsu ietekmētie darbi, mūsu sistēma nav izveidota, un skaidri mums šobrīd nav, lai mēs arī tā saprātīgi izvērtētu, kā būtu labāk. Tas ir pilnīgi skaidrs, ka ja būtu informācija, es jums pat varētu absolūti piekrist. Es šobrīd man pat nav informācijas, saprotiet, lai teikt jā, nē, lai es nezinu, esēju uzrakstīt, lai mudinātu kopienu. Jūs joprojām man neesat devuši pietiekami informāciju, lai teikt, es labprāt nāku, es gribu, lai vidi ir tīrāk. Es šobrīd nevaru izlemt ne jā, ne nē, jo jūs, kungi, esat atbildīgi, kas par to stāstat, jūs man nepārliecinat ar to. Jo vienam nav informācijas, otrs vēl nav uzrakstījis, ja trešais nezinu, kāpēc ir paprasījis, bet nav viņam skaitļu, nav aprēķinu. Mēs labi zinām, tās milzīgais neusticības votums, kas ir pret pieejūru šo divu tiesisko procesu dēļ. Mēs bijām tie, kas 17. gadā rīkojam šo konferenci, kad jau zinājām, kad ir šie iztrūkumi naudā un zinājām jau apsteidzot, ka būs šie tiesas procesi. Tieši mums ir ieraksts, es vēl paskatījos pirms šīs te sarunas, kur tieši jūsu priekšgājēji Rasons kundzei publiski tiek jautāts. Jūs saprotat, ka jums būs krimināla lieta. Publiski tiek pajautāts, un viņa notiek, un pašvaldība neko nedara. Ja? Un pie šīs lielās neusticības jūs vēl neinformējat sabiedrību. Kāpēc jūs tā darāt? Jā, es piekrītu jums, ka nav publiski izskanējusi informācija, pilnīga.
apņemos atbildību, ņem atbildību uz sevi, saku, ka pie nākošā mēneša rēķina visiem tiem kā lūdzu? Labi, rēķina. Es saku, tā jau bija atbilstīt domāts, pabeigt. Pie nākošā gada rēķina, tajās vietās, kur nākošā mēneša rēķina, tajās vietās, kur mēs esam noņēmuši šos zvanus, sniegsim informāciju, kad ir iespēja noslēgt papildu vienošanos pie sadzīves atkritumu līguma par šo konteineru iegādi. Un sarakstu, teiksim, pie šī te mēs gribētu pielikt arī klāt to sarakstu, kur jūs esat noņēmuši un kur vēl aizvien ir. Mēs tad to kopējo 50. Mēs es atvainojos, kad skatoties tur, kur ir jāņem nos, mēs centāmies tādā mikrorajonā vismaz vienā vietā atstāt. Jūs runājat par Jauntukumu, kur laikam arī dzīvojat, cik es zinu. Tad tur vienā no tām ielām palikās iekšpus. Jā, ir Roša ielā. Tātad stūrītī, jā. Tanī 3 stūrī mēs tanī mikrorajonā vienu jau tomēr atstājam. Lapu ielā laikam vēl viens ir. Mēs centāmies skatīties, noņemt tur, kur ir pilnīgi bezpersonis, bez dzīvojamām mājām pirmkārt. Un jūs viņus biežāk izvedīsiet? Tā loģiski būtu, ja mazāk paliek biežāk izvest. Es to esmu jautājis, bet arī laikam es nedabūju īsti. Jūs tātad samazināt skaitu, būtībā pēc apjoma, tātad jums būtu biežāk jāizved. Jūs izvedīsiet biežāk tagad šos zvanus? Tad jūs domājat atlikušās vietās? Jā. Šajā vietā es kritiku pierakstīju, kad ir vietas, kur ir, teiksim, viņi ir pārpildīti. Visticamāk, ka mēs tur uzliksim vai no papildus konteineru, izvērtīsim biežāk, protams. Kā nedrīkst veidoties, ka nevar iedzīvotājs ievērst. Jā, tad mēs varam ar šo publikāciju aicināt ziņot. Tālruņa numuru jūs nosauksiet, par kuru jums ziņot. 631 233 06. Tā mūsu abonētas daļa. 631 233 06, jā, lai tad ziņo, ka lūk ir šis pilns un jūs aizbrauksiet un izvedīsiet, ka šie kopēji. Tātad nebūs tā, tad rezumējot, nebūs tā, ka vispār nebūs. Cik tad mums paliks šie laukumi publiskās šķirošanas? Privātajās teritorijās nav plānot, ka viņi paliek. Cik tad jūs viņus, cik paliks? Cik? No 54 paņemsim no 26. 26 tā būs, ja? Es gribētu teikt... Tie, kas bija uzrakstīt, mēs vēl skatīsimies. Es gribētu teikt, ka patreiz mēs izvērtēsim, kurā vietā noņemt, kurā vietā nenoņemt. Un tad mēs nāksim klājā paziņojumu. Šajā brīdī to nevar pateikt. Bet ko jūs šajā brīdī varat pateikt? 2 mēnešus jūs jau darbojaties? Protams, 2 mēnešus daudz dzīvokļu mājām noteikti paliek. Mēs nerunājam nekad. Publiskajā telpā arī pilsētā jau netiks noņemt no. Iet runa tikai par privātu māju rajonu. Sarakstiņš tad ir vajadzīgs, kur jūs atstāsiet, kur noņemsiet, ja? Šis saraksts ir jābūt publiski pieejama, kur ir tās vietas. Vai viņi jautāja, noņēma pie Meža ielas 20 konteineru laukumu. Tur ir vairākas lielās daudzdzīvokļu mājas. Tur, kur ir daudzdzīvokļu mājas ar māju apsaimniekotāju, mēs aptuveni pirms 2-3 nedēļām runājam par šo jautājumu, jo to noņēma neieskaitot ne šī gadījumā. Tas bija atsevišķs gadījums, kad viņi izveidoja šo slēgto konteineru novietni. Patreizajā brīdī tur ir problēma, bet ar apsaimniekotāju es domāju, ka 1-2 nedēļu laikā mēs centīsimies saprast, kurā vietā novietot, jo tur pacēlās problēma, ka pie tās Meža iela 20 tur šai gadījumā Piejūra pateica, ka viņi netiek klāt, bet es domāju, ka mēs arī ar Piejūru centīsimies runāt, lai blakus tam slēgtiem konteineru novietnē varētu novietot arī šo širojamo konteineru. Tas jautājums, ko mēs sākām sākumā, mazliet tā kā mēs jau tā plūstoši esam pie tā nonākuši par šiem te slēgtajiem konteineru laukumiem. Vai ir kāds risinājums ar šo, cik tādi ir izveidot un cik vēl kopā pietrūkst? Pilsētā ir tātad izveidoti 17 plus 14, tas būs 31, plus 1 vēl ir plānā, ka taps tātad 32. Vai tas ir mainījis situāciju? Jūs pa šiem gadiem, jūs 4 gadus esat, jūs tikai ir uzlabojies? Es domāju, ka vidas sakārtotība tomēr, jo nav vairāk riņķīgi gar šiem konteineriem atkritumi tādi, gar tām novietnēm netiek novietots. Es domāju, ka attiecībā un ir arī uzskaitāms, jo pamats tam bija, kad tātad iedzīvotāji, lai varētu saprast, un kad nemet citi iekšā, tikai met šie māju iedzīvotāji, kam ir pieeja pie šiem konteineriem, un tai pašā laikā ir sakārtotība un tīrība ap šiem konteineriem. Tātad lēmums bija pareizs, veidot šos slēgtos laukums. 100%, un jo tas ir tieši māju iedzīvotājiem, ja māju iedzīvotājiem nav jāmaksā
par visiem, kas piebrauc Par tiem tāpat, citiem kuriem nav, puišiem, jā. kas citi piebrauc paceļ un iemet tādā konteinerā. Es domāju, ka tas ir pilnīgi pozitīvs risinājums pilsētā, kad ir izbūvēti šie slēgtajās konteineru novietas. Vai nesūdzās apsaimniekotāji, jo lielākais iebildums par šiem slēgtajiem laukumiem bija no apsaimniekotāja. Jo, lūk, viņiem jau daudz ērtāk, ja savāc no viss tas, kas apkārt ir izdevumi, izlīdzina uz galviņām. Uz galviņām maksāt ir visvieglāk savākt maksājumu, ja, aprēķināt šiem iedzīvotājiem. Šobrīd viņiem ir sarežģītāk. Jo kur likt to pārpalikumu daļu, ko viņi savāc pie atkritumiem? Kas ir šī pārpalikuma Nu kā, tad, kad bija atklātais laukums, vai tās mājas iedzīves vai nē, tas, kas blakus, viņiem ļoti forši. Arī lielgabarīts viņi dala uz galviņām. Gada griezumā, ja es nemaldos, kopējais. Varbūt es kļūdos, bet tātad 7000 eiro Tukuma nami joprojām arī šais šos lielgabarītus Mēnesī. blakus slēgtajiem un šķirotajiem. Blakus. Jā, tātad, ja mēs, mēnesī. bet tur nav vairs, pa laimi, tur nav vairāk sadzīves atkritumu. Tur pamatā ir lielgabarīta atkritumi, ko ražo šie daudz dzīvokļi, māja iedzīvotāji. Viņi arī nesauc paši neved projām, bet arī vēl joprojām nes uz šiem, tā ir. Nabaga iedzīvotāji, viņi tagad ir savu ieguldījuši arī savu naudu, lai izveidot šos slēgtos. Varbūt, ka nes kāds cits tur blakām. Kāpēc man jāmaksā par to publiskajā telpā? Tas būtu jums jautājums, vai ne? Gribētu nokomentēt, jā. Lielākā daļa slēgto izbūvēto, jaunu izbūvēto laukumu, ārpus laukuma atstātās lietas ir sadzīves kaut kādas preces. Lielākoties viņus iznes ārā un tur novieto. Atkal negribu teikt, ka tas ir visur daudz vai maz, kā jūs iepriekš arī uzsvērāt. Gribētu teikt to, ka tie lielākoties ir tie paši iedzīvotāji, kas dzīvo vai nu šajā mājā, vai nu blakus mājā. Šonedēļ bija viens gadījums, kad arī iedzīvotāji modrā acis palīdzēja atklāt uzreiz arī cilvēkus, kur vācās ārā no attiecīgās vietas, kur viņi dzīvo. Viņi iznes ārā mēbeles, noliek blakus un jautājot un tā kā tālāk jau veicot ar viņiem pārunas, viņi uzskata, ka tas ietilpst tajā atkrituma apsaimniekošanas maksā, ko viņi maksā to uz galviņas, tur 7 vai 10 eiro mēnesī. Ietilpst, kā jūs teikt, ietilpst? Jā, viņi uzskata, ka tas esot jau maksā, noliekot blakus, tas esot jau maksā. Viņi kā jūs uzskatāt? Viņi maksā, jo viņi maksā vairāk nekā nevarēšu to nokomentēt. Es no likuma viedokļa varu nokomentēt to, ka ja persona, kas novieto blakus atkritumiem sev nevajadzīgās lietas, šajā gadījumā tie ir atkritumi, kas viņiem ir izveidojušies kaut kādu gadu gaitā vai kaut kādu noteiktu laika gaitā, viņš nepiedalās Tukuma novada organizētajās atkrituma apsaimniekošanā, kā tas būtu pareizi jādara. Viņš atbrīvojas no tām lietām, noliekot blakus un uzliekot pa pienākumu vai no apsaimniekotājiem, vai no komunālajai daļai braukt un tos visus kā viņam būtu jādara pareizi daudz dzīvokļu namu iedzīvotājiem, jo viņiem tiešām ir kaut kāda summa, ko viņam tik un tā uz galviņām. Ziniet, viņam ir kaut kāda taisnība varbūt. Jā, droši vien, kad viņam būtu jāuzrunā savus nama apsaimniekotājs, kurš būtu viņam spējīgs. Par papildu maksu, jā? Nu, droši vien, savādāk tas sadalās uz visu māju, respektīvi visi samaksā. Tā tad ir, bet viņi jau samaksā, jūs man tikko teicāt, ka uz visiem tāpat. Nu jā, bet jo mazāk būtu šis te, jo mazāk viņiem uz visiem uz galviņām dalīsies. Ne, bet saprotiet, viņš jau nevar... Es jums vēl mazu komentāru. Jūs jau arī minējāt to, kāpēc visiem jāmaksā uz galviņām. Ja? Ļoti ērti sadalīt visus uz galviņām. Jā, ļoti ērti. Bet, ja tev personiski ir jāpiezvana, jānodod tas divans, jānodod tā sekcija, putekļu sūcējs vai vēl kaut kas, kas būtu arī īstenībā pareizi to visu sašķirojot, aizvedot pašam, lielākā daļa, es pieļauju, ka būtu arī, kolēģi neļaus samalot, lielākā daļa būtu arī bez maksas arī nododama. Tā ir skaitā elektropreces, kuras noliekāt putekļu sūcē vai kaut ko noliek blakus tiem konteineriem. Līdz ar to, protams, bija ērti. Protams, cilvēks teica, ka jā, es tur nezināju, ko viņš teiks, jā, es izdarīju tā un sodiet mani. Lielākoties tā nenotiek. Līdz ar to šī sistēma, manuprāt, būtu kārtojama tieši ar nama apsaimniekotāju, kas tā kā arī sniegtu viņam to informāciju par to, kur tu vari likt to. Galā, kas tev ir izmetams ārā. Jautājums mums pietrūks. Mums tāda pietrūks vēl viens. Ko jūs sakāt nama apsaimniekotājs? Es zinu, viņi ļoti neatsaucīgi šai ziņai. Bet viņš nav klāt. Kā mēs viņu tā aprunāsim? Jūs teicat, tas ir risinājums viegli? Es, godīgi sakot, nezinu, cik ir atsaucīgi vai neatsaucīgi nama apsaimniekotāji, bet tas būtu labs variants. Patiesībā 2 varianti. Cilvēks paņem pats un aizved uz Dienvidielu
Nu, pieņemsim, nevaram. Tā tad nevar aizvest uz Dienvidielu. Zvans apsaimniekotājiem, es izvācos no mājas, man tur ir galds, gulta, viss, kas ir liekas, lūdzu atsūtiet transportu un izvediet man šīs te mantas uz Dienvidielu. Attiecīgi par attiecīgu samaksu. Neviens no jums nezina, kāda ir šī te līguma ar apsaimniekotājiem. Varbūt jūs zināt, vai vispār tāds pakalpojums tiem pašiem tukumnamiem vispār pastāv, vai jūs zināt abi? Es domāju, ka pastāv, ka noteikti viņiem var šādu pakalpojumu saņemt, jo viņiem ir šī tehnika, ar ko viņi ved tagad. Es domāju, ka nav nekāda problēma. Viņi arī tagad, es redzu, ka pilsētu tukumnama ir tāda maza zila traktorīta un piekab regulāri katru dienu ved uz Dienvidielu. Katru dienu ved. Bet viņiem varbūt ir ērtāk, viņi garantēti saņem šo te uz galviņām savākto naudu, viņi ir algot cilvēki, viņiem tā ir ērtāk nekā šādi. Varbūt atbildēt, vai viņiem ir ērtāk vai nav. Tas mums atkal ir iedzīvotājiem jāsaka apdomājot, ko jūs prasat savam apsaimniekotājiem. Vai tas ir ērtāk vai nav, jā. Bet tam cilvēkam, kurš dara tā, un ja viņi, pieņemsim, pašvaldības policija nepieķer, tātad šī summa vienkārši, ko viņš samaksātu viens, sadalās uz visiem tās mājas iedzīvotājiem. Skaidrs, ka viņam ir izdevīgāk mēslot. Jūs saprotat, mums kopīgi vajadzētu darīt tā, lai cilvēkam mēslot būtu neizdevīgi. Saprotiet, kam ir tā pozitīvā šīs diskusijas pienesumā protams, bet tad tur atkal ir, koks ar diviem galiem, teiksim, mājas iedzīvotājiem, jo mājā jau nedzīvo viens, un, kaimiņi jau patiesībā arī parasti jau redz, kas notiek. Klauvēšanu atbalstīt, tas nebūtu bet ja viens kaimiņš nes ārā tur pusdzīvokli un liek pie konteineriem, un ja es dzīvoju blakus, es noteikti aiziet kaimiņam pateikt, zinu, vecīt, nav tā kā baigi. Labi, jo man mēneša beigās arī par tiem taviem būs jāmaksā. Kāpēc man jāmaksā par taviem? Bet es saku, vecīt, paklā, mums tāpat uzrēķinās uz galviņām. Bet ja neviens neliks, tad nebūs ko uzrēķināt. Ko tad uzrēķinās? Bet tas nav tā, sabiedrība tik ātri neaudzinās. Ir pagājuši 20 gadi. Bet redziet, jūs jau kāpjaties atpakaļ, jūs sakat 20 gadi, nav izdevies. Tāpēc jau ir tā, patiesībā tā sabiedrības apziņa joprojām mums ir ļoti zema. Labi, mēs apvainojam visu. Sabiedrība mums ir zem, bet mums ir jāpanāk tā. Tā būs jūsu atbildība. Mēs nevaram noglabāt vairāk par 10%, 30 gadā. Tas pienāks ātri. Šitā pienāks. Ko darīs? 35. Tagad ir attālinājis. Jo plānāja 30. Tad ko mēs darīsim? Es tādu mazu komentāru. Es nezinu, kā kolēģi jūtās, bet es jūtos kā paramais zēns, kurš uzaicināts šeit. Dekalīpnē. Tā uzaicināt šeit, nevis tā konstruktīvi risināt iespējams, kā mēs varētu veidot to kopējo tiesisko apziņu cilvēkiem un informēt un meklēt kaut kādu risinājumu, kā mēs varētu kopienu uzrunāt, kā mēs varētu pareizo risinājumu atrast šajā šķirošanā vai teiksim, tās pašas riepas milzīga problēma, tie paši piemēslotie meži ar atkritumiem, kas veidojas būvniecības procesā. Tur jau jādomā sistemātiski, kā šos jautājumus risināt. Nevis tā, ka cik tur ciparos vai skaitļos vai konkrēti no jums paprasam vai no tā iesaistam kopēju sabiedrību. Tā arī jūs atbildība informējot viņus ar presi, ar jums ir arī sociālajie mēdī, kur jūs lietojat. Manuprāt, tās ir lieliskas iespējas, kā var uzrunāt sabiedrību. Nevis, palasiet Tukuma iedzīvotāju, tās saraksts bieži man atsūta, gan mani radinieki, gan mani draugi atsūta par to, ka kārtējo reizi pašvaldība vainīga, kārtējo reizi pašvaldības policija nav izdarījusi. Bet tāda sabiedrības iesaist tajā jautājumā, to, ko jūs minējāt, sabiedrība nav izaudzināta. Kā viņu izaudzināt savādāk? Ja tas cilvēks dzīvo pie mums Tukumā, viņš zina, kad ir iespēja šķirot, viņš zina, kad ir Dienvidiela, viņš zina, kad ir sots, kas pienākās par šo un tā vai tā. Viņš izmet savus riepas pie konteinera, nenoslēdz atkrituma apsaimniekošanas līgumu vai aizbrauc uz Gailīšu mežu, izmet ārā būgružus. Mēs jau runājam, it kā mēs runājam par vienām tām pašām lietām, bet
reizēm sanāk tā, ka mēs tikai, jā, bet tie sabiedrības locekļi, tie jau neko. Es jūs sākotnēji informēju par to, ka mēs esam simtos noteikti publikācijā esam audzinājuši šo sabiedrību. Un es domāju, ka tas ir ārkārtīgi liels panākums, ka tas viss notiek un ka šie 10 gadi, manuprāt, pagāja pirms cilvēki iemācījās pazīt tos zvanus zaļus un dzeltenus, ko mēs 10 gadi pagāja, ka viņi pamanīja, ka vispār šāda šķirošanas iespēja ir, tā kā es gluži šos pārmetumus mums absolūti nepieņem, ka mēs neesam piedalījušies šais kampaņās. Turklāt mēs to esam darījuši bez maksas par savu naudu. Nevis par kopienas naudu un par šiem te nodokļu apmaksātāju naudu. Tikai vienīgi. Mūsu aicinājums šeit arī tieši par to pašu, ko mēs redzam risinājumu, jo tās bažas lielākās man kļūda. Jūs 10 reizes arī sakat, protams, mēs jau vainīgos esam atraduši, jo jūs paši to atzīstat, ka jūs esat kaut kādu jaunu, diezgan krasu pārmaiņu, esat uzsākuši, neinformējot par to sabiedrību. Tas jau ir tas vislielākais iebildums. Kāpēc tas nevar neko neaudzināt, ne radināt, ne darīt? Ir jāgatavojas, es teicu, ja 10 gadi ir, lai pamanītu miskastes, tad es negribētu, ka tas būtu 10 gadi, lai pamanītu, ka tagad man ir savā sētā to jāliek. Droši vien, ka tas ir, jūs man pārliecināt to, ka noteikti tas ir, pat nevajag pārliecināt, jo es diezgan daudz esmu bijis arī ārpus Latvijas robežām, kuras redzējis, kad notiek šī šķirošana, īpašumā uz vietas, un arī tā var izsināt, ar maisiem, vienalga kā, Amerikā ar maisiem, Akronas apgabalā, kur droši vien kur ir apkura tiek veikta ar atkritumu apsaimniekošanas pārstrādes palīdzību, vai teiksim, kur gumijas ražošana vislielākās šīs jaudas vajadzīgas, vai Zviedrijā. Viss tā būtu, bet tam ir jābūt skaidriski pamatotam. Es tomēr gribētu, kā saprātīgs cilvēks, kā ar mani kāds runā par to, ka pat viņš ir izlēmis, ka tā vajadzētu labāk. Nevis man noliek fakti priekšā, tu esi cūku un es tev vairs nedošu neko te šķirot. Tu esi sivēns. Tu esi sivēns. Mēs tā esam, atkritumi ir pārāk netīri, mēs neprotam šķirot, un atkritumi ir pārāk cūcīgi, jo mēs metam blakus atkritumus. Labi, kā mēs varētu risināt? Es kā cilvēks parastais, man uz galviņām daudzdzīvokļu mājā. Par privātajiem skaidrs risinājums ir atrasts. Bez maksas vērsties pie jums, jūs informēsiet, mēs dabūsim atkritumus. Šie jautājumi ir jārisina apsaimniekotājam. Un tikai pamatā ir tīri viņas, tā ir tīri apsaimniekotāja. Tarifu apstiprināt jūs viņam pieļaujat iespēju, ka viņš tarifā uzraksta, zināmā mērā, ka viņš drīkst savākt šos te, no šī atkrituma, ka viņam ir tā iespēja uz galviņām sadalīt šo te virsmaksu. Nē, viņš neslēdz individuāli līgumu. Viņš virsmaksu, tā gan ir viņa kopējā, tā nav. Pašvaldība nekāda tur neiesaistās. Kādā, pēc būtības, ja ir pārvaldnieks, pašvaldība taču privāti īpašumos nelien iekšā. Jūs arī šeit paraugu līgumā, kā kādreiz bija, pašvaldība komunālā nodaļa konkrēti bija kā starpnieks slēdzot līgumu arī, kur apsaimniekotājs slēdz ar Piejūru. Tur ir šie te nosacījumi. Vairs jūs neesat tā pa vidu neejat nekādi. Pašvaldība ir tāds pats īpašnieks, kā klients, kā visi pārējie Piejūrē, kā visi pārējie cilvēki. Tā, jo jūs esat vienlaikus arī pārvaldnieki. Zināmā mērā jā, bet teiksim, ja ir saistība, tā kā, ja mājā ir 10 dzīvokļi, kur ir 2 pašvaldības, pašvaldība maksā tieši tāpat kā visi pārējie. Šajās attiecībās jā, bet kā uzņēmums pret īpašumu tiesībām jums ir savādāk. Jūs esat cepures organizācija, ja jūs esat īpašnieki. Sūdi vedēji, kā jūs sakat, mēs neesam Piejūrē, mēs nevaram viņiem neko diktēt, acīm redzot. Labi, kur jūs redzat risinājumu? Mans pieņēmums, jūs man tagad mēģināt pārliecināt. Es domāju, ka tas risinājums tika izteikts kādā veidā patreiz tiks darīts, un ja par tiem visus kopējo, kad manā skatījumā tas ir labāk, kad cilvēks var šķirot pie mājas, viņam nav jāstaigā, kā jūs sakiet, ar maisiņiem riņķī, un komūna var kooperēties, kā es saku, ja kaimiņi ir divi. Tas ir tā nākošā pakāpe, lai komūna. Es reāli redzu, ka tas ir pozitīvs solis kopumā uz vidas sakārtotību, uz cilvēkiem iespēju šķirot pie mājas, neizejot no mājas. Provokatīvs izteikums, un jūs pārliecināt, sakiet jā vai nē. Tātad mans pieņēmums ir, ka šajā situācijā vienalga kāda iemesla pēc, vai tāpēc, ka nav informēti, vai tāpēc, ka pārāk radikāli un krasi tiek noņemti šie šķirot atkritumu konteineri, bet palielināsies sadzīves atkritumu apjoms.
apglabājumos sadzīves atkrituma apjoms. Kā jūs to domājat? Es saku, kad nepalielināsies, es tā neuzskatu, jo ja papildus pēc tam kad tika noņemti, tika pieteiktos 100, cik lūdzu gaita bija? 173. 173 papildus tika izņemti šķirojamie konteineri. Es domāju, ka noteikti nepalielināsies. Labi, Es domāju, jo jūsu katrā pieņēmums? mājā Es domāju, ka Šajā situācijā, tā kā tagad tas ir. Es domāju, ka Bez informatīvās pieņemot, ka kampaņas. vēl kaut kādas tur, ja teiksim, aiziet tā informācija uz priekšu, tas varbūt var pieaugt tur, teiksim, mēnesi vai 2, bet pēc tam, ja teiksim, vēl tiek intensīvi šie līgumi slēgti, tad tam visam vajadzētu aiziet vēl stipri uz leju. Jo, kaut kādu pusgada laikā. Mans arguments arī, jūs redzat, mums tikko bija, kad ir no 10. gada bija jābūt šiem līgumiem par atkritumiem. No 10. gada nav panākts tas. Kā jūs sakat, ka 2 mēnešu laikā šāds? Ja Piejūra saka, ka viņi pa mēnesi noslēguši 176 uz šiem te individuāliem konteineriem līgumus. Bet kopīgi arī bija ļoti maz. Es tur skatījos. Domāju, Es rēķināju, ka bija jābūt 12,000 kaut kādiem līgumiem kopā. Mēs tā uz akcijas rēķinājām, ja? Es nezinu, mēs runājam par privātu mājām. Jā, par privātu, es par mājsaimniecībām mājām tikai. nevar būt tik daudz līgumu. Ir visticamāk mājsaimniecības skaitās arī daudz dzīvokļu. Es pieļauju. Jā, Nevar būt, nevar būt vienkārši tik daudz. Nevar būt. Protams, ka jā, es uz atceros, tāpēc, ka mums nebija skaitļu, es tāpēc teicu, es pēc statistikas pārvaldes, Es domāju, ka kaut kādā, tādā salīdzinoši īsā laikā tam produktu kvalitātei un apjomam patiesībā vajadzētu samazināties. Es tā domāju, jo, pieņemsim, saku, ja pieņemsim, man būtu piedāvājums un iespēja, jo es pieņemsim arī Piejūrēs prasīs, es gribētu kaut šodien, bet man saka, ka es nevaru dabūt. Un daudz cilvēki, sevišķi, tā kā ārpus tukuma, es nezinu, kāpēc, lai tukumā būtu savādāk. Ja mums, pieņemsim, būtu iespēja, mēs visticamāk rīt paņemtu viņus. Es esmu prasījis vairāk kārtēji, kad varēs arī Engūras novadā pagastā. Jā, es atbildēšu. Nē, saņēmis jau laikam, nebūs Pašai tik tikai uz daudz. pilsētu tas attiecas, ja? Es tīri no cilvēciskā viedokļa, es atvainojos, Greta, kad es pabeigšu, es iesāku laikam pa vidu. Bet jā, no cilvēciskā viedokļa, ja man mājās tagad būtu tie 2 konteineri, es atšķirotu stipreiz vairāk nost, un es nomazinātu sadzīves atkritumu konteineru izmēru. Es pārietu 100% uz 180, bet ja es zinu, ka man pie mājām tur ir, es nošķirotu un nomainītu to izmēru. 100%. Es būtu ieguvējis arī finansiāli. Argumenti, ka nebūs ko noietot, jā, zinām nētību, bet finansiāli es būšu ieguvējis. Mūsu laikos, jebkurš cilvēks domā par to, lai viņš mazāk par kaut ko Es jau šobrīd man samaksā. ir finansiāli, es nošķiroju un aiznesu prom uz tiem kopējiem laukumiem. Es nošķiroju tikai lielās lietas, mazās es nenošķiroju. Ja man būs konteiners, es nošķiroju. Es šķiroju, teiksim, visu. Es tik smalki nešķiroju. 4 maisos. Bet, labi, jūs kā domājat, uzlabosies situācija? Tā pieņēmums tagad. Jums taču ir pieredze tagad, 2 gadi daudz. Jā, Maz un daudz. Nav maz, tā būtu pareizi, jā. Bet, ziniet, kā es droši vien, kad es varētu pateikt no 2 perspektīvām. Pirmā būtu tā, ko es redzu, kā tukuma iedzīvotājs, kas braukā pa tukumu, staigāja ar suni, tāpat tā daudz, un redzu to, ka šobrīd to konteineru vietas ir nolīdzināts, iestādīta ir zāle, vide ir sakārtot, un tur nemētājās vairs nekas, kas arī man pārsteidz. Man sākumā likās, ka tur būs pilns ar atkritumiem. Otrā lieta arī kā privātais, es esmu radināts entos, kā jūs arī iepriekš minējāt. 20 gadus mēs esam radināti pie sistēmas, un šobrīd es esmu viens no tiem 173. Es esmu paņēmis gan plasmasu, gan esmu paņēmis arī stiklu. Jā, ir problēma ar to, ka jāmaina ir visi paradumi, ar to, ka es paņemu līdzi ar sunēju, izmetu ārā to, kas man ir jāizmet tur, un šobrīd man tas notiekās mājās. Ir ērtāk no vienas puses, no otras puses tie paradumi, tie, kur mēs esam pieraduši darīt tā vai savādāk. Manuprāt, kad tādā ilgstošā perspektīvē, ja mēs nonāksim pie tā cipara, pie tiem cilvēkiem, kurus mēs bijām 20 gadus mācījuši pie tā sistēmas, un viņi paņems tos konteinerus, noteikti būs ieguvēji visi. Droši vien, ka būs kaut kāds pārējais periods tajā visā, kad nevarēs saprast, droši vien, ka nāks vairāk nešķirotie, un droši vien, ka kaut kāds pieaugums kaut kādā brīdī varētu būt. Bet, ja mēs uzrunāsim pareizi sabiedrību un ar viņiem strādāsim, es domāju, ka tas ieguvums būs tādā ilgstošā laika posmā. Kopš kura, jūs teicāt 2-3 mēneši jūs?
Kad sāk samazināties sadzīves atkrituma apjoms? Es gan neesmu tik optimistisks noskaņots, jā, bet es domāju, ka kolēģi varēs kādā pusgada perspektīvā, viņi varēs sākt redzēt to dinamiku vai uz augšu vai uz leju. Šobrīd jūs teiksiet, ka sākotnēji pieaugs. Sākotnēji es domāju, ka dinamika būs uz augšu, un viņai vajadzētu samazināties pie pareizas iedzīvotāju uzrunas, pie pareizas iedzīvotāju informētības. Tas mums palika. Kad jūs sakat, ka tas uzlabosies? Jūs esat taču rēķinājuši, jūs taču tāpat šitā taču jums bija aprēķini, pirms jūs kaut ko tādu vērsāties pašvaldībām? Jā, redziet, es mērītu pusgadu laikā, jo katru mēnesi, jebkurā gadījumā katru mēnesi nav vērts arī šobrīd, pirms sadzīves atkrituma daudzums staigā, viņš nav konstants nekad. Jā. Līdz ar to nevar izmērīt mēnešu vai 2 mēnešu laikā. Tas jāsaprot. Jūs saprotat, es redzu. Tas nozīmē to, ka mēs reāli varēsim pateikt, es teiktu gada beigās. Jā. Nākošais ir pozitīvs ir tas, ka mēs saņemsim kvalitatīvu materiālu, ko mēs pārstrādājot, iegūstam līdzekļus, ja? iegūstam naudas izteikšanu. Lai saprotu pareizi, ir tā, dalītās atkritumu savākšanas izmaksas visas tiek rēķinātas nešķirot atkritumu savākšanas tarifā. Maksājumais tarifā, jā. Mīnus tas, ko mēs nododam, atšķirojam, ja? Jo mēs labāk atšķirojam, nododam kvalitātu materiālu, vairāk saņemam ieņēmumus, līdz ar to atmīnuso nost. Līdz ar to maksa nav tik liela, nepaukstinās. Viņa tā kā nav tik liela, viņa mazāk. Es ceru, ka jūs tomēr ieguldīsieties arī kampaņā, tā skaitā arī tomēr publicējot informāciju, un šajā gadījumā man ir arī rosinājums par to kvalitāti. Es tiešām zinu, ka mēs vairākas esam veltījuši plašas publikācijas par šiem plasmasas veidiem, ko tad īstai plasmasas konteinerā vest. Es gribētu, lai jūs to noteikti atkārtojat. Kas ir tās plasmasas, ko var mest, ko nevar mest, jo cilvēkiem ir pilnīgi vienalga. Ja? Man plasmas ir plasmas un viss. Ja? Un patiesībā var izaudzināt to, lai es metu tajā konteinerā, bet lai es atpazītu visu šīs. Cik bija kaut kādi 70 plasmasas veidi? Tur ārprātīgi daudz. Vai ne? Tie biežākie ir 70. Olu brete, kur ir tāda vai šāda, ja? Tas arī interesanti. Jā, olu brete, protams, papīrs dedzināmais vēl var taisīt papjēmašē no viņa, izkausēt ļoti labu otrreizējā izēvēl, tāpat laikā plasmas, droši vien tā, kas ir plasmas sola brete, tā nevarētu pārstrādēt, ja tā būs sadzīves atkritums. Bet patiesībā uz ko tad mēs ejam, lai tas katrs cilvēks saprast, mēs varam izaudzināt, lai viņi met pareizos konteineros, bet lai atšķirt šos plasmas veidus, tā bija vislielākā problēma agrāk. Ja es varu izmazgāt to pudeli, varu saplacināt, varu vēl ko darīt, bet es nezinu, vai šī pudele ir tā pudele. Visticamāk, tas arī tuvākajā laikā nebūs. Nevajag būt. Tas nebūs. Šitas nebūs arī tas nav. Un tā būs vēl viena problēma, ko es domāju. Mēs redzam, pat pie vislabākās gribas jūs to olu breti arī. Jūs varat šķirot ar to grāmatiņu, ko es te drīkst mest, ko es nepārtraukti mainās, viņas attīstās un nāk jaunas. Lūk, šo mēs pārstrādām, to mēs nevaram, jauna rūpnīca, mēs šobrīd varam pārstrādāt arī šo, tas mainīsies jautājums, šajā aizberga daļai mēs pat nepieskārāmies, ja, jo tam būtu jānāk līdz ar jūsu informatīvo kampaņu. Jā. Bet paliek vēl viens jautājums. Tas, ko es rēķināju tajā sākumā, kā smali likās, ja es būtu uzņēmējs jūsu vietā, jums bija 54 atkrituma laukumi, kuros jums jāizvadā, un tagad jums būs, pieņemsim, būs 1000 laukumu, tātad jums 3-kāršosiet, vismaz 3 vai pat pieņemsim, ka visi noslēg šos līgumus šīs miskastes. Man tātad paliks daudz vairāk punktu, kuros man jābrauc, daudz lielāks, tātad man būs teritorija, kas būs daudz vairāk laika tas prasīs, ja? Un finansiāli. Nē, reiz mēnesī jā, bet taču apjoms ir cits, vai man ir 54 miskastes jāizber, vai man ir jāizber kaut arī maziņas, man pie viņām ir jāpiebrauc benzīna patēriņš, cilvēku resursu patēriņš. Vai jūs, konteineru apjoms, vai jūs šo visu esat sarēķinājis, un es šobrīd apšaubu, vai jūs vinnēsiet. Es tagad kā uzņēmējs saku, es apšaubu, ka jūs vinnēsiet. Vai jums ir aprēķins pretī benzīna patēriņš, cilvēku resursu, miskašu izvešanai? Protams, aprēķins ir daļais, mēs nerunājam par visu, mēs runājam tikai par 18 laukumiem. Tikai par šo, jā? Jā, tikai par šo lauku, par šo daļu. Protams, aprēķins ir jebkurā gadījumā, cik tas maksā un cik bieži mēs to vedam bez šaubām. Ja? Un tas iegūms jau tīri ir,
šis ir viena no tām daļām, ko mēs gribam ieaudzināt iedzīvotājiem pareizi šķirot, lai būtu kvalitatīvs, tīrs materiāls, ko mēs kādreiz varēsim, nevis kādreiz, bet mēs varēsim viņu izmantot. Jā, bet tas ir bez informācijas. Saprotiet, es jums neticu, tāpēc, ka bez informēšanas nevar audzināt. Mēs ejam pa apli. Es atzinos, mums ir kļūda, mēs viņu labosim. Mēs ejam pa apli un atkal runājam, ka nav informācija. Protams, jā, taisnība. Es atvainojos. Es vēlreiz atvainojos, es jau atvainojos, esmu 3 vai 4 reizes. Nevajag atvainoties. Es to sapratu. Darīt tagad? Personīgi, es vēlreiz jums atgādāju, būs publikācijas, būs pie nākošā mēneša rēķina, būs ziņojums klāt. Lūdzu, mēs esam noņēmuši jums konteinerus, ir iespēja tādu un tādu, bez maksas iegādāties to un to. Labi, bet finansiāli tas ir, bet jūs man piekrītat, ka finansiāli tas jums izmaksās dārgāk. Un attiecīgi tas nāks tarifā. Ilgtermiņā noteikti nē. Nu, ja noņemsim visus, kad jūs domājat, kas ir ilgtermiņš kad jums šis te jaunā metodika jums kaut ko uzlabos? Kā kuram ilgtermiņš? Jo jūs neesat paši to galveno pat ierēķinājuši. Es redzu, ka jūs 2 lietas neesat ierēķinājuši. Šis ir tikai pats sākums, atvainojos. Pats sākums, 18 vietas, tas nav daudz. Tas nav daudz. Un mēs vēl neko neesam. Tāpēc es jums vēlreiz saku, analīze būs pēc pusgada, un tad mēs nonāksim pie secinājuma, ir vai nav. Tad, kad jūs vērsāties pašvaldībā lūgumu noņemt, jums taču bija aprēķinājums. Jūs tiešām neaprēķinājāt, cik tas izmaksās? Mēs aprēķinājām, jā, bet mēs jau negājām ar cipariem. Mēs to redzam pie sevis, mēs ejam ar pašvaldību. Pašvaldību mums atbalstīja, mēs ejam tālāk. Bet kāpēc jūs atbalstat neredzot ciparus? Tas patiesībā tas ir tāds empirisks, tā kā vecos laikos ar pirkstu grieztos. Tas ir arī no vidas viedokļa. Visu naudā nevar sarēķināt, ja mēs tā paņemam. Šeit var sarēķināt? Var, bet ieguvumi no vidas viedokļa arī ir ieguvumi. Tas, ka mums, pieņemsim, nāk kvalitatīvāks un mazāk aiziet uz kalnu un mazāk ir jātērē resursi, vācot to, kas ir riņķī. Un tas arī un galā tā vide ir sakārtotāk, to mēs nevienmēr varam aprēķināt naudā. To mēs nevienmēr varam aprēķināt naudā. Mums nebūs elektromobīļi, diez vai atkritumi izvešanas konteineru tuvākā laikā būs elektromobīļi. Mēs benzīnā šo te degvielu dedzināsim daudz vairāk. Tas no vidas viedokļa būs dārgāk. It kā, ja, no vienas puses, jā, tai pašā laikā varbūt, ka tur ir iespējas braukt ar gāzi. Kas ir atkal... Tas taču arī nav atjaunojamais resurs. Tas nav... Kāpēc? Ūdeņraža mašīnas? Nē, kad tas Es atvainojos, es tagad drīkstētu, Robert, jūs mocat. Es paprovēšu no savu viedokli. Es esmu komunas loceklis. Kad man šo teica, kad ņems no šos un cilvēkiem būs iespējas, es reiķināju no sevis. Varbūt es esmu īpatns, varbūt es esmu nedaudz... Jūs bijāt informēts, atšķirībā no manis. Jā, bet es arī nerunāju par to informētību. Es paņēmu un izreitināju sevi. Vai es būtu priecīgs, ja man būtu iespēja savā sētā šķirot? Bet jums bija es kā iedzīvotājs, es kā iedzīvotājs, kā komunas loceklis, es pēc saviem izreitināju, protams, ka es gribu šķirot savā mājā, nevis vadāt, man tad laukos vispār, man tur jāved. Es šķiroju, bet man jāved pa 2 vietām, ar mašīnu jābrauc vai jāstum, vai traktoriņu es braucu, zāles pļāvē, vai ķerru es braucu. Kāpēc? Es rēķinu no tā viedokļa, es šķirošu pie sevīm mājās, vai tas cilvēkam ir negatīvi vai pozitīvi. Pēc sevim, ja es neesmu galīgs idiots, tad es izreikināju, ka tas ir pozitīvi. Jo es varēju šķirot atkritumu savā sētā. Lai cilvēks izlemtu, es šķiroju savā sētā. Es smuki, es izēju ārā, es sašķiroju, iemetu savā. Es jau, Lauds kundze, Daits atvainojās jums 4-5 reizes. Atvainojās iedzīvotājiem, ne tikai jums, bet mēs tiešām griežam. Bet es kā kopienas loceklis, es šķiroju savā mājā. Šito laimi es esmu prasījis vairākas reizes, kad jūs dosiet Angurē arī iespēju iegādāties šos te ir tā bijis vai nav gaita? Nē, ir, protams, kad es jau iepriekš gribēju sacīt, mēs plānojam, mēs skatām iespējas arī virzīties uz šīm pašvaldībām ārpus Tukuma, visā Tukuma novadā. Mēs visticamāk līdz gada beigām veiksim aptauju savu klientu
savu klientu, teiksim, sadarbībā, vienotajā sadarbībā, ja, informēsim, ka tāda iespēja būs, vai jūs gribēsiet veikt šo pasākumu, šķirot atkritumus katrā pašvaldībā. Bet tas nebūs noteikti... Savā sētā, jā. Bet tas, konkrēti, tas noteikti nebūs atsevišķās viensētās. Noteikti nē, jo tas, tad gan nekas neies kopā aprēķinos. Ja tas būs, ja braucat man šeit vai vēl kaut kur, ja man nav šeit centrā tās, cik tad tas izmaksās? Bet tad jau mēs to kopējo vidi neatrisinām. Nē, labi, ja mēs pieņemam, ka 90% dzīvo tomēr apdzīvotās vietās, iedzīvotāji novada. Viensēts mums vairs nav, jā. Latvijas nav viensētnieki. Mums baigi maz, jā. Līdz ar to ko tie var darīt? Bet joprojām paliek pie daudz dzīvokļu mājām. Tie jau nezūd. Tas pozitīvais, ko es šodien pēc 2 mēnešiem no jums uzzināju, ka visus nenoņems. Jo daudz dzīvokļu mājām jebkurā gadījumā vienmēr būs kaut kāds. Nenoņems šos publiskās šķirošanas atkritumu vietas. Jautājums. Mēs ejam uz to, vēl vienreiz. Mēs ejam uz to, ka privātu māju rajonos mērķis ir noņemt visus. Privātu māju rajonos mērķis ir noņemt visus. Pie daudz dzīvokļu mājām būs arī kaut kāda publiska ārtelpa, kur būs šie pazemes konteineri gaiti, tur būs iespēja. Bet katram privātmājas iedzīvotājiem būs dota iespēja iegādāties konteineru. Iegādāties ne, bez maksas. Bez maksas saņemt. Piedodiet, bez maksas saņemt šo pakalpojumu par šķiroto atkritumu izvešanas. Un tarifi tāpēc nepieaugs. Jo es saku, ka benzīna izdevumi, kad degvielas izdevumi pieaugs. Tad, ja viņš tarifs pieaugs neatkarīgi. Šis nebūs izšķirošs. Šis nepalielinās. Jūs sakat, ka tas, ka jūs tagad braukāsiet vairāk punktos, nepieaugs. Jūs pieskaitāties elektromobīlim, jā? Mūsu prātos stāv tas, kad mēs plānojam, mēs plānojam arī iegādāties elektrosavākšanas mašīnu tieši Tukuma pilsētā, kur ir aglomerācija normāli, lai nebūtu šie lielie pārbraucieni. Nesaukšu datumus, nesaukšu konkrētus termiņus, lai nebūtu pārpratumu, bet mēs plānojam. Jo mēs jau skatīsimies. Bet mēs plānojam. Gada beigas mēs paskatīsimies, kā tas būs. Mums te ir tagad tā kā balviņu. Mēs izdomāsim balviņu, kas būs tam, kas būs trāpījis tuvāk. Nē, lielākais melds. Ne jau melds. Mēs jau šobrīd, tā kā mēs redzam aprēķinu, mums nav nevienam konkrēti, ja mēs tagad, es tikai empīriski, mēs visi pieņemam pēc savas vēlmes, kā mums liekas, kā liekas labāk. Visinformētākais šobrīd man likās Lindberg kungs, kurš arī privāti to ir izmēģinājis. Jūs arī esat bijis no tiem ekskluzīvi informētajiem cilvēkiem. Kā jums izdevās uzzināt un iegādāties? Kā jūs tikko minējāt, ekskluzīva iespēja bija uzzinot to mazliet savādāk nekā kā jūs to uzzinājāt? Protams, no kolēģiem, kur sāk ņemt nost. Jo informētība jau tajā brīdī, ka ņēma nost, tikai tad jūs uzzināt. Man pabeigt uzreiz izstāstīšu, iedzīvotāji, tā kā jautājumi mums, kā pašvaldības policijai, arī tika uzdot arī 8881 vienotajā dispečera dienestā, kur arī mēs atbildējām viņiem uz viņu interesējošo jautājumu, kāpēc tiek noņemts, kāda ir iespēja, un es savukārt, kaut kādā brīdī, būdams arī pie kolēģiem domē, es biju informēts tieši no maniem kolēģiem. Kolēģi jau arī atzina par to, ka iespējams ir bijusi neveiksmīga tā sabiedrības informētība, bet mēs centāmies arī no savas puses informēt. Un tāpēc arī man tā informācija tā pazināt. Tad varam teikt, jums ir prēmija jāpiesniedz Lindberg kungam, jo viņš ir jūs lielākais influencers. Kā tagad piesakotājs, jo 173 es pieļauju, tas ir tikai tāpēc, ka viņš informēja pārējos, jo viņš bija vienīgais informētājs. Personīgi, bet tā skaitā arī savs. Jo pārējie informāciju nesaņēma. Kaut kur jau droši kādā burbulī saņēma, jo 173, tad varam pareiķināt riņķi apkārt gan jau tiem cilvēkiem ar kāds dzīvo, un viens otru mēs painformējam kā tādi godprātīgi vai tādi labi sabiedrības locekļi. To gan es nepieņemu, ka es biju negodprātīgi. Es ļoti gribēju uzzināt, es pie pašvaldības vērsos entās reizes, mēs no 30. maija centāmies uzzināt, un šo informāciju uzzinu tikai šodien. Labi, ne.
Labāk ne. Labāk ne. Labi, liels paldies, mēs esam tikuši pie, lai gan jūs domājat, ka mēs te milzīgi tas uzbrukums, tas ir parasta diskusija, kurā mēs cenšamies panākt kaut kādu rezultātu. Rezultātu mēs esam panākuši. Es domāju, ka cilvēki būs informēti, mums te palika aizkadrā diezgan daudz jautājums, kas mums tā kā faktu kastītes būtu jāpieliek, ja? Gan ar, ko mēs te minējam, gan ar Lindbergu kungu, vai nu tagad, vai pēc tam mēs sarēķināsim, cik ir mājasaimniecības, cik tas ir. Principā es gan gribētu pirms beigt mākslīgam intelektam paprasīšu modelī, cik tas izmaksās papildus jums. Jā, un gribētu vēl arī teikt, ja mēs esam publiskā diskusijā, tad tomēr no pašvaldības puses 64,000, ko mēs šogad samaksājam par lielgabarītu atkritumiem, lai viņi neveidotos. Es domāju, ka tas ir Latvijā. Mēs esam viena no vienīgajām pašvaldībām, kur ir šāds akcijas. Tas ir tie atkritumi, ko var, jūs neesat vienīgie. Gandrīz apkārt šeit, jā. Nav, tas ir daudzās pašvaldībās. Šī akcija 64,000 budžeta naudas. Es nezinu, vai tādā apjomā. Tika samaksāta par lielgabarītu atkritumu izvešanas akciju. Tas ir par tām dažām dienām. Nē, kopā. Cilvēki jau pie tā ir arī tas ir pieradināšanas jautājums. Cilvēki ir pieradināti, un viņi zina, ka pavasarī būs krājumi. Es domāju, manā ģimenē jūs tāpat, jā, jūs krāja. Visu ziemu krāja, lai sagaidītu šo laiku. Es varbūt nebūs tas īstais gadījums, jo es krāju, lai sakrātos man vienu piekabu, un es varētu aizvest pati, jā. Es esmu tas krājējs. Bet patiesībā tas ir, es nezinu, vai tie cilvēki ir pieredzināti, bet es nedomāju, ka tas ir ļoti labs pieredums izveidots. Kāpēc? Tādā apjomā, tāpēc, ka tas neliek cilvēkiem pašiem domāt. Jūs sakiet, kad jūs sakrājat un aizved pati, es arī sakrāju un aizved pats. Es nesaku, ka tas ir labi, ka es vienkārši varbūt neiekļaujos kopienas plūsmā. Jā, bet no otras puses mēs cilvēkiem pašiem neveidojam šo tieksmi domāt. Apziņu domāt, ka viņiem būtu jārūpējas. Jā, ka viņiem būtu jārūpējas pašiem. Tā tieksme domāt veidojas arī tāda, tas mana pieredze liecina, tā nav mana viena, tas ir pētījuma pieredze gan pret mēdījiem attieksmē, gan pret informāciju. Vispār attieksmē cilvēkam veidojas tāda, ka svarīgākais ir jebkura informācijas sniedzēja uzticamība. Vai cilvēks uzticās šim te informācijas sniedzējiem vai neuzticās. Tas ir būtiskākais. Un vistrakākais, kas ir nodarīts, piemēram, Piejūrē un vispār šeit atkrituma apsaimniekošana, mūsu novadā šai sakarā ir šie 2 tiesvedības procesi, kurā mēs redzam, ka tur ir bijušas nelikumības, līdz ar to uzņēmumam ir ārkārtīgi jāpūlās, lai nodrošināt sev uzticamību. Līdz ar to tai informācijas apritē visvairāk uzmanības jāpievērš. Par Piejūru tas ir likums, tā nav man izdomāšana. Tas ir bišķi savādāk, bet teiksim par lielgabarītu. Bet arī par jūsu vēstījumiem, par šiem lielgabarītu. Arī man ir jābūt, ja jūs man sniedz, man jāuzticās jums. Jo jūs man nesaucat skaitļus. Mums ir, pieņemsim tā, ka katrs cilvēks var nolikt 3 lietas. Es zinu, jā. Mēs jau par to rakstām. Jā, bet reāli dzīvē tās ir 5 vai arī 10. Lai viņš liek par mani. Tīra māja. Bet galvenais, ka tas ir iztīrīts un nemētājas blakus tām miskastēm. Par to taču jāsamaksā būt katram individuāli. Par to taču būtu tieši tā. Beigās sanāk tā, kad jūs, vēl kāds, mēs aizvedam par savu naudu, ar saviem līdzekļiem visu. Un vēl es piemaksāju, un beigās mēs vēl piemaksājam tiem, kas ir gadu 2 un varbūt 5 krājuši. Un samaksājam 64,000. Bet toties šie mēsli nemētājas mežā. Protams, es arī esmu par to gatavs, bet no otras puses, tad tiem, kas to krāj un uz mūsu rēķinu brauc, viņi nekad nemainīsies. Un tad mums ar to ir jārēķinās. Bet kravas mežā, es nezinu, Lindberga kungs, vai man piekritīs, jums 2 gadu pieredze ir, es ar orientēšanos, bet ar sunu pa mežu skrienu regulāri. Es teiktu, ka šobrīd tomēr paliek drusku mazāk. Drusku mazāk. Drusku, bet diezgan mazāk. Diezgan drusku mazāk. Bet toties kapu konteineros tas nonāk. Jo nevajag arī vēl skatīties televizoru, braukt ar mašīnām, mainīt riepas. Drīkst vienu jautājumu. Mums varbūt, ka pabeigsim. Mēs pat esam nolikuši pie kapu konteineriem lielajiem atsevišķi stāv
mazais 240 litrīgais konteiners, kur ir rakstīts, Tie kas tur kapiem? jāmet, Kapos. kas ir jāmet iekšā. Nē, nu sadzīves atkritumi tur ir gan puķis kopā, gan ar svecētu tablīti. Sadzīves atkritumi ir bioloģiskais. Tas par to nav runa. Par to neiet runa, bet tur stāv atsevišķi konteineris, kur sveci iemest 240. Nu, papildus tam, ka tur vēl tāpatās viņš to nedara, bet papildus tam vēl cilvēki lasa, skatās nelaiķi televizoru, remontē dzīvokļus, kur vietā panāk viņi remontē grūti Bet labi, pateikt. ka tas viss nemētājs mežā, bet ir Bet vienā jūs domājat, šajā, kur jūs kapos varat- iemest, jūs stāties priekšā kapu konteinerī, Tas nekas. aizbraukt un samest riepas iekšā. Jā, bet nu, mums vai vajadzētu, tad mums tur- tas ir ārpus. Tieši par to, Jā, bet mums ir ārpus. Tas nav ārpus. Nē, es ne par to vienkārši ārpus Kolēģis kamerām. saka, būvgrūžu konteiners vien 395 eiro, 190 eiro plus par tonu, plus vēl transporta izdevumi. Un jūs jautājat, kāpēc ir mežā? Tā tomēr ir. Izcenojumi ir nenormāli augstas cenas. Izcenojumi ir nenormāli augsts Nu, bet priekš ja tu normāli vidējā būvē, tad tev persona. ar kaut ko ir jārēķinās. Kāda būvē? No es tā Ja teiktu, kāds eju būvē projām. kaut ko, nu viņam ir jārēķinās, ka būs 500 izdevumi. eiro, 600. Ne, tur jau, ja ir vairākas tonnas, tur jau ir 1000, jā. Nē, nu, tas ir jautājums, ja jūs ejiet projām, un ir jau ļoti daudz lietas, kuras var nodot bezmaksas. Būvgrūžs, ne? Būvgrūžs nē, bet būvgrūžs rodās, ja tu būvē. Būvgrūžs nerodās, ja tu ej prom no dzīvokļa. Ja tu met ārā Kilogramos jau viņi tā kā, nu vienalga, ja Nu, jā, kurā jā. gadījumā, ja tu pasūti konteineru, tad tev būs tāds tās izmaksas. Un tāpēc Nu. arī būvgruži vēl aizvien krāsies un būs, nu, kamēr viņus nesāk tātad ir pārstrādāt. vēl viena saikne par to, ka atkritums mums vairosies arī tāpēc, ka varbūt ir jādomā par šiem papildu izcenojumiem, ka tie ir ļoti augsti. Ja? Tas bija tas metiens. Bet šo nobeidzot, mums tātad paliek skaitļi. Un mēs ceram, mēs esam tā teikt balvu, nu, varētu izpelnīties tas 2-3 mēnešu pusgads, ja, kad mēs redzēsim, būs vai nebūs tā. Es saku, ka arī pēc pusgada, es domāju, ka izmaksas mans pieņēmums mēs varētu pieņemt, kad šobrīd pirmajā mirklī noteikti, un tas nebūs tikai pusgads, man pieredze liecina, ka sadzīves atkrituma apjoms palielināsies un jūsu izmaksas pieaugs, tāpēc, ka jūs braukāsiet, jums būs daudz vairāk punktu, kaut vai uz degvielu pieaugs. Un līdz ar to jūs pēc kāda mirkļa prasīsiet paaugstināt tarifu arī palielināt arī uz šo rēķinu. Un tie ir mani Es pieņēmumi. gribētu apgalvot uz šo rēķinu noteikti nē. Bet es Labi. Jā, mēs katrs izteicām Jā, savu. Man liekas, ka protams. Galvenais ir cipari. Jā. Un trešais, jā, es gribētu, lai kaut kāda, es nezinu, vai tā ir kopīga kampaņa, vai jūs gribat, lai mēs jūs atbalstām. Mums ir arī projekti, kuros mēs varam kaut kādu daļu informācijas sniegt bezmaksas, bet es domāju, ka jums arī jāieguldās tajā informatīvi, tā kā to paredz līgums arī mēdījos, ir jāliek šie informācija. Un varbūt, ka šis, protams, viss ir bez maksas, un mēs, protams, ka to darām par savu naudu un par mūsu abonentu naudu. Bet jums tomēr arī būtu jādomā par šo te informēšanas kampaņām. Ja nemaldos 3 miljoni, kas ir ieguldīti šajās te kampaņās, ar tentu uz ielas vien nepietiek. Paldies jums liels par varonību, kas sapratu, daži jūtās iemest ūdenī. Bet šī tiešām ir parasta diskusija un ārkārtīgi mierīgi viņi mums aizrititēs neticamā veidā. Tas tiešām ļoti nomierināja visus. Protams.